Tā kā man visas meitenes atteicās tādā draudzīgā bariņā te apsēsties blakām, nezinu kāpēc, jūtot dziļi aizvainots. Tad mēs tagad sākam, tātad sākam akadēmisko lasījumu 7. daļu. Un pirmā mums par literārajām tikšanām Austrālijā stāst Inguna Daugstas Silasproģi, kā mēs zinām, cilvēks, kurš zina daudz ko par to, kas ar latviešu literātiem un literatūru ir noticis trimdā. Mans priekšlasījums zināmā mērā sasaucas ar to, par ko tik runāts pie šī apaļā galda, kur sēdēja septiņi runātāji. Šī runāšana beidzās ar pēdējā runātāja Bēva Eglāja Krisona, kura ieskicēja arī to par kultūras sakariem un arī par to, cik daudz un kāda interese bija par Ziedoni ārpus Latvijas. Bet sākšu ar kādu būtisku citātu. Dzeja nav šķiram no dzejnieka personības, jo dzejas brīnums izaug vienīgi no dzejnieka personības saskarsmes ar lasītāju, klausītāju, kuru jūtu ritmu atbilst dzejnieka diapazonam. Tas ir trausls un smalks akts, pielīdzināms mīlestības svārīgajam saskaram. Katrā gadījumā starp dzejnieku un lasītāju jaunodibina saikne, kas ļauj saprasties aizprāti pakāpēji. Ir dzejnieki, kurus lasa, un ir dzejnieki, kurus jūt sev blakus. Šādas zīmīgas vārdas 1990. Gada 1. Jūlijā Sidnejā notikušā dzejas vakarā teica skolotāja Vita Kristovska. Un tieši šajā literārajā vakarā viens no dzejas lasījumiem bija arī Imanta Ziedoņa dzejas lasījums. Latviešu padomu literatūras un trimdas sabiedrības attiecības veidojas komplicēti, no galējas norobežošanās līdz vēlmē zināt lasīt satikties, domājot vienotas latviešu tautas un kultūras kontekstā. Auglīgs šķiet ir saprašanās ceļš, tādējādi mēģinot sasiet reiz pārauto latviešu literatūras procesu, apzinoties, ka abās pusēs tapušie literārie teksti veido latviešu valodā uzrakstīto literatūru. 1970. Gadā 11. Rakstnieku dienās Austrālijā Emīls Dēliņš rakstīja un arī publiski par to runāja. Citēji, jautājums par okupētajā Latvijā sacerēto literāro darbu vietu un lomu trimdas latviešu sabiedrībā ir daļa no plašāka problēma kompleksa par mūsu attieksmēm ar okupēto dzimteni, un šis jautājums ir viens no tiem, par kuriem mums grūti runāt bez emocionālu saviļņojumu. Mēs labi apzināmies, ka mūsu tautas lielākā daļa atrodas Latvijā, un ka tikai no šīs daļas ir atkarīga latviešu tautas tālākā pastāviešana. Citāta beigas. Pāris gadus vēlāk, 1974. Gadā, 14. Rakstnieku dienās, dzejnieks Ināris Bredrikss, uzstājoties ar priekšlasījumu, bija teicis šādus vārdus. Ir svarīgi iepazīties ar to, ko Latvijā lasa, un ja arī ne viss mums patīk. Latvijas rakstniecības iepazīšana dod noteikti atziņu un pārliecību, ka mēs piederam tautai, kas tomēr nenomira ne 1940. Gadā, ne 1945. Gadā. Latviešu rakstnieku darba mums dod ieskatu šīs dienas Latvijas cilvēku dzīvē un psiholoģijā. Protams, ne viss ir ņemams burtiski, bet kaut ko jau mēs varam izlasīt arī starp rindām. Un viņu stiprākās puses ir dzīvā un bagātā latviešu valoda. Šajā reizē es piedāvāju ieskatu tajā, cik daudz Ziedoņa Dairade viņam gan klātesot, gan neklātienē bija pazīstama tālajā kontinentā, sauktā par 5. Kontinentu, Austrāliju, uz kuru kurp
40. Gadu beigās un 50. Gadu sākumā izceļēja liels skaits latviešu, vairāk par 20 tūkstošiem. Iepazīšanās ar Imandu Ziedoni viņa dairada Austrālijā vispirms tāti norit neklātienas formā. Iepazīstot viņu tālaik Latvijas rakstniecības kontekstā, lasot jaunākās dzejas publikācijas laikrakstā Literatūra un māksla un žurnālā Karoks, kuras daļa austrāliešu abonēja, lasot jaunākos dzejas krājumus un rīkojot literārus pēcpusdienas pārunas, lasījums dažādās Austrālijas pilsētās, tai skaitā arī Jaunzēlandē. Gaidīta kļūk klātienas tikšanās ar Imandu Ziedoni 1990. Gada pavasarī. Man stāstījums veidojas kā atsevišķas pieturvietas epizodes Imandas Ziedoņa literārajā geogrāfijā, paplašinot robežas un norobežojošo laiktelpu, padomu laiktelpu. Savā veidā dzīvniekam un viņa literārajam devumam dodot brīvību, šķērsojot robežas. Vispirms daži fakti par Imandas Ziedoņa zejas publikācijām Austrālijā. Kā redzams, 1962. Gadā žurnālā Viesis 24. Numurā atrodams slēja vārds jaunajiem latviešu literātiem, kurā sniegtas īsas biogrāfiskas ziņas par jauno dzejnieku Imandu Ziedoni. Nākamajā 25. Numurā publicēts dzejolis Es esmu ieņemts no kalnu vēja. Es sīkāk nepakavēšos pie tā, kas bija šis izdevums, bet šis jāatzīmē tomēr bija vienīgais literārais žurnāls Austrālijā. Nākamais, ko es gribētu pievērst uzmanību, vēl atpakaļ, ko es aizmirstu pateikt, ir tas, ka Imanda Ziedoņa zejas publikācijas parādījās vēl šajā žurnālā, laika posmā no 66. Līdz 68. Gadam, un tie bija vairāki dzejoļi, kuri tika publicēti angļu valodā Hugo Atoma atzejā. Galvenokārt no pirmajiem dzejoļu krājumiem, no sirds dinamītes un no motociklas. Tas ir viens iepazīšanās loks, tā ir pirmā iepazīšanās ar jauno dzejnieku, tieši publicētos tekstos. Nākamā ir dzejas kopa, kuras gribētu īpaši atzīmēt, tā ir publicēta divsējuma grāmatā sējumā dzejas izlase, kuras atkārtojas skolotāja Vita Kristauska un izdos 1985. Gadā domāt, tā ir iekļauta, kur alfabētiskā kārtībā ir iekļauta latviešu lirika, tā skaitā klasika, kopumā pārstāvēt 79 dzejnieki, nedalot padomi trimdas kontekstā, un tā ir domāta latviešu skolēniem Austrālijā mācību procesā latviešu literatūras apguvē. Un otro sējumu noslēdz alfabētiski, tātad noslēdz Imanta Ziedoņa 23 dzejoļu kopa, kas ir otra lielākā dzejas publikācija šajā divsējuma krājumā, tikai nedaudz vairāk 26 dzejoļu publicēto Ojāram Vācietim. Tad šīs ir tās izlasāmās formas. Chronoloģiski es mēģināšu ieskicēt arī dažādas sarīkojumus, kas notikuši dažādās Austrālijas pilsētās un divi no tiem arī Jaunzēlandē Kraistčerčā, kas veltīti latviešu dzejai, tai skaitā Imantam Ziedonim, kur lasīta viņa dzeja, kuras Imants Ziedons ieskicēts kā jaunā aizsācējs, trauksmainais dzejnieks, gan atsevišķi viņam tieši veltīta dzeju sarīkojumi un viņa literāriem devumam. Jāpiezīmē, ka vēl pirms paša Ziedoņa ierašanās Austrālijā atsevišķos sarīkojumos ir izskanējis arī viņa balss ierakstā dzejas lasījumos. Detalizētāk pakavēšos pie dažiem chronoloģiski, jūs varēsiet izsekot līdzi, bet par visiem es nestāstīšu, jo diemžēl arī par visiem nav plašāku liecību. Tas ir tas, ko man ir izdevies šobrīd fiksēt. Kā pirmo es gribētu atzīmēt, un es domāju, ka tas ir pietiekami agars pieteikums, 1967. Gadā, 25. Februārī, Kanberā notika literārs vakars ar Māras Kalmanas referātu par latviešu literatūru okupētajā Latvijā kopš 1945. Gadā. Daži vārdi par Māru Kalmani, viņa dzimus 31. Gadā un 66. Gada beigās izceļoja uz Austrāliju pie radiem, ir studējis filoloģiju, tad viņa ieradās Austrālijā ar zināmu bagāžu, viņai līdzi bija dzejokrāja, viņa arī pārzināja tā laika literatūru un rakstniecību. Un viņa tātad uzstājās priekšlasījumu par to, kāda veidojas latviešu rakstniecība okupētajā Latvijā tātad pēc 45. Gada. Pēc tam presē ir lasāms atsauksums, tas bijis nekad līdz šim neviens literārs sarīkojums Kanberā nav bijis tik ļoti apmeklēts kā šis, tātad tas apliecina to, ka interese par to, kas notiek Latvijā, ir bijusi pietiekami liela. Un šajā priekšlasījumā ir minēts arī Imandas Ziedonis,
un īpaši izcauc Imants Iedons un arī Elksne, un par Imants Iedonu ir teikts, ka viņš ir pirmais jauneklīgi trauksmēnais un dzejnieks, un atzīmēt viņa dzejoļa krājumu motociklus un sirds dinamītes, kur ir ļoti iecienīti jauniešu vidū. Un kādā citā priekšlasījumā Māra Kalmen ir atzīmējis, ka tieši ka Imants Iedons bija pirmais, kas uzdrīkstējās pēc jaunas un katram savas domas meklēšanas, un ka viņam ir ļoti daudz sekotāju arī latviešu dzejā Latvijā, Latvijas dzejas attīstībā. Tad šeit jūs redzat, ka arī 70. Gadā ir bijis ieskaņots, iespējams klausīties arī ieskaņojumā plats, jo Ināris Predriks bija apmeklējis arī Latviju un atvedis acīm redzot arī tādus klausāmas materiālus. Ejot tālāk, kā nākamais gribētu atzīmēt 1970. Gadā 11. Rakstnieku dienās notikušo priekšlasījumu, tas bija Emīla Dēliņa priekšlasījums par okupētās Latvijas rakstniecību un mēs. Par pamatu savam referātam viņš bija ņēmis karoga 1970. Gada pirmo 5 karoga numuru publikācijas, izanalizējis visu, kas tur lasāms, un cita starpā jāatzīmē, ka 1970. Gada 1. Un 2. Karoga numurā bija publicēta Imanta Ziedoņa Kurzemītes pirmā grāmata. Dēliņš to atzīmēs kā nozīmīgāko tā saucamo ceļojumu aprakstiem, tēlojumiem un atmiņām veltītais sadaļai. Un citēji. Autors interesanti kopā savērpis pagātni un tagadni. Ikdienas skarbās realitātes un realistiskās ilgas, tēlojot, kāda Kurzeme izskatās tagad un kāda tā varētu būt. Emīls Dēliņš nedaudz arī vēlāk publikācijā, kas trīs turpinājumos publicēta laikrakstā Austrālijas Latvietas, arī diezgan daudz citējis no paša Imanta Ziedoņa Kurzemītes pirmās grāmatas. Un šajā referātā viņš bija arī jautājis, vai tā ir literatūra, vai tas ir kas cits, mēs brīnāmies. Un manuprāt, tā ir ļoti būtiska atziņa, ko viņš pauž vēlāk. Tā nav tikai literatūra vien, tā ir arī dzeja. Un to viņš saka par Imanta Ziedoņa Kurzemītes pirmo grāmatu. Vēl kāds būtisks atzīmējums fakts, ka 1971. Gadā rudenī Austrālijā viesojas literatūras kritiķis Jānis Andrups no Anglijas, tad viņš arī uzstājas Austrālijas latviešu sabiedrībā ar referātu par latviešu rakstniecības tagadējo situāciju. Un viņu uzmanības lokā ir dzejnieki Imants Iedons, Vizma Belševica, Māris Čaklais. Pirmais Imantam Ziedonim veltītais literārais sarīkojums notiek tajā pašā gadā, kad Imants Iedons dodas savā pirmajā ārzemju braucienā uz Ziemeļameriku 1977. Gadā, 27. Februārī, Sidnejas Latviešu teātra literārā sekcijas sarīkojumā Hugo Kaltmans referēja par Imanta Ziedoņa krāsainajām pasakām, konspektīvi iepazīstinot arī ar dzejnieku biogrāfiskajiem daktiem. Kaupmans aplūkoja galvenos motīvus dzejuļa krājumos zemes un sapņu smilds, sirds dinamītes, motociklis, es ieju sevi un caurvēšu, kā arī minējas Epifānijas Kurzemīti, vairāk pakavējoties krāsaino pasaku pasaulē un īsi raksturojot katru no 11 pasakām un raisot pārdomas par katru ziedoniskās krāsas semantiku. Jāatzīmē, ka Imanta Ziedoņa literārie teksti jau bija parādījušies tādos žurnālos kā Jaunā gaita un Tilts. Imanta Ziedoņa literāro daira visai labi bija zināma Austrālijā, īpaši krājums motociklus un ceļojuma apraksts no Kurzemītes. Referents akcentējas Ziedoņa patstāvību un individualitāti, kritisko apkārtnes vērojumu, kas apliecina ticību Kurzemes dabai un tās iedzīvotājiem. Interesanti, ka referentam Hugo Kaupmanim nebija sveši arī oficiālās padomu Latvijas kritikas viedokļi par Ziedoņu dairadi. Šajā sarīkojumā tika lasīta arī dzeja no krājumiem kā svecedēk un caurvieši, kā arī prozas fragmenti. Līdzīgs sarīkojums ar to pašu referentu notika tajā pašā gada, 77. Gadā Brisbenā, par kuru tad sīkāk arī tagad nestāstīšu. Būtiski, manuprāt, arī Austrālijas kontekstā bieži vien tāda nomaļa ir palikusi arī Jaunzēlanda, bet jāatzīmē, ka nelielā Jaunzēlandas latviešu kopiena sarīkoja 1979. Gadā Imantam Ziedonim veltītu literāru vakaru, kurā bija gan referāts, gan lasījumi no literāriem darbiem. Savukārt 1984. Gadā notika
Latvijas autoriem, dzejniekiem veltīts dzejas vakarā, tā skaitā arī tika runāts par Imantu Ziedoni un lasīta viņa dzeja. Interesants sarīkojums, par kuru es gribētu arī sīkāk, bet pieminēt 1986. gadā, 27. jūlijā arī Sidnejā notika literārs sarīkojums, kurā Lūcija Bērziņa referēja par tematu līdzības un atšķirības mūsu dzejā svešumā un tēvzemē. Interesanti, ka šajā sarīkojumā Sidnejas latvieši tad nepakavējoties, kādas ir šīs līdzības, sīkā kādas ir līdzības un atšķirības, jāzīmē, ka, protams, šādos literārs dzejas sarīkojumos tika lasīta arī dzeja. Un interesanti, ka šajā sarīkojumā tā izvēle, tad Trimda un Latvija, tika izvēlēti Gunars Saliņa, Astrīda Sivaskas, Vismas Belševicis un Imanta Ziedoņa dzeja. Turklāt tos lasīja gan aktieri, gan arī klātesošajiem. Tad šie dzejoļi arī lasītie dzejoļi tika uzrakstīti uz lapām un izdalīti klausītājiem, lai klausītāji tos varētu paņemt arī līdzi, tad arī lasīt mājās. Protams, ir bijuši tādi plašāki sarīkojumi un tādi intīmāki, varētu teikt, sarīkojumi. Viens no tādiem ir 1990. Gada martā, īsi pirms Ziedoņa viesošanās Melnburnā, Latvijas preses biedrības Melnburnas kopas 11 biedri pulcējās rakstnieka Krauļa mājā, lai noklausītos īsas apceres par okupētās Latvijas dzejnieka Imanta Ziedoņa trim dzejoļu krājumiem. Tika runāts par dzejoļu krājumu kā svecedeg, par dzejoļu krājumu caurvēšu, savukārt Ināris Bredriks bija runājis par poēmu par pienu. Un te mēs nonākam līdz 1990. Gada pavasarim, kad Imants Ziedonis viesojas Austrālijā. Pirmais sarīkojums, ko man izdevies fiksēt, notiek 10. Martā Brisbenā, 24. Martā Sidnejā notiek dzejas vakars, 25. Martā tajā pašā Sidnejā notiek Imanta Ziedoņa referāts Latvijas kultūras fonda loma Latvijas zemes un latviešu tautas sakopšanā. 30. Martā dzejas vakars Melnburnā, 1. aprīlī Adelaidē. Tiesa jāsaka, diezgan skopi, man izdevās atrast diezgan skopu informāciju par šiem sarīkojumiem. Plašāk tika aplūkots Austrālijas Latvietija atreferējumā Ziedoņa sarīkojumu Sidnejā. Tad šajos divos sarīkojumos ir atzīmēts tas, ka tie bija ļoti labi apmeklēti. Ja mēs rēķinājāmies ar to, ka 80. Gada beigās, 90. Gada sākumā ļoti mainījies ir trimdas latviešu sastāvs un tie, kuri varētu apmeklēt šādas literāras sarīkojumus, tad tieši atzīmēts tas, ka katrā sarīkojumā bijis tuvu 100 apmeklētājiem, kas ir tiešām salīdzinoši daudz, jo ir bijis arī tā, kad ir kādi 30 apmeklētāji. Tad pirmajā vakarā notika Imanta Ziedonim dzejai veltīts sarīkojums, kurā Ausma Medina sniedz ievadu vārdus. Un viņu par raksturīgāko Imanta Ziedoņa dzejā bija saskatījusi sakopšana, ko viņa sadalīja četrās daļās – sevis paša kopšana, sabiedrības kopšana, ideju kopšana un visbeidzot problēma atrisināšana, ja kaut kur gadījusies kļūme. Pats Imanta Ziedonis toreiz nolasīja fragments no poēmas Kungs un kalps, kas veltīta Krišānim Baronam. Un pats gan atzins, ka šī poēma vēl nesot pabeigt, jo rakstīta nebrīvības laikos. Notikumi pēdējos gados tik strauji mainījušies, ka jāmeklē citi temati. Ja agrākiem tematiem raksturīga, viņš pats atzīst raksturīga zemteksta politika, tad šodien, tad 90. Gads, okupētajā Latvijā varot runāt un rakstīt, ko grib. Tādēļ dzejā zemteksta vairs nav nepieciešama. Tādēļ otrajā daļā Imants Ziedonis lasīja fragments no jaunākā 1989. Gadā izdotā krājuma Taureņu uzbrukums, kurā parādīta nepārtraukta, mainīga īstenība. Ziedonis toreiz teicis, ka agrāk rakstījis par lieliem jautājumiem, bet tagad, kas dzejā nozīmīgāk, varot rakstīt arī par sīkumiem. Protams, šajā viesošanās reizē Imantam Ziedonim tika uzdots arī jautājums, kādēļ viņš ir ieradies Austrālijā, kāds ir viņa ceļojuma mērķis, ja tā varētu teikt. Ziedonis toreiz paskaidroja, ka vēloties redzēt, kas šeit notiekot, jo rakstījušot scenāriju Anša Epner dokumentāla filmai par latviešiem pasaulē. Un tiešām šāda filma tapa 1990. Gadā 130 minūšu garumā ar nosaukumu Es esmu latvietis, kur scenārija autori ir Imants Ziedonis un Ansis Epners. Zīmīgi, ka otrajā tikšanās reizē tātad
25. martā Imants Ziedonis ir informējis Austrālijas Latviešu sabiedrību par kultūras fonda darbiem par dažādām programmām. Protams, arī ar domu atbalstīt šīs programmas. Taču pats būtiskākais, kas šobrīd ļoti aktuāli sasaucas ar visu šo viesošanās reizi un arī par to, kas, par ko runāts, ir tas, ka toreiz Latvijā aktuāli bija kopšana, sakopšana. Un domāju, ka šobrīd mēs neesam tālāk tikuši, ka tieši tāda pati garīga un telpiska sakopšana ir nepieciešama arī šodien. Salīdzinājumā, jau nopaļojot savu priekšlasījumu, gribētu teikt, ka salīdzinājumā atsevišķi, tā ir tā hronoloģija, salīdzinājumā atsevišķi literāri sarīkojumi Austrālijā ir bijuši. Līdzās Ziedonim, Ārijai Elksnē, Skaidrītei Kaldupai, Vizmai Belševicam, Jānim Peterim. Pirms Ziedoņa Austrālijā 1989. Gadā viesojās Gundaga Repše un uz rakstnieka dienām Māra Zālīte. Atzīstam, ka latviešu dzeja Austrālijā tika skatīta kopsakarā un salīdzinājumā, ka Imants Ziedoņa literārais tēlums skatīts nevien individuāli, bet arī tā laika lirikas kontekstā, ka no skaņu platēm skanējas paša Ziedoņa valsts vēl pirms viņa viesošanās. Pārfrazējot Māru Čaklā dzējas rīns, cik daudz mēs viens par otru zinām, varētu teikt, ka Imants Ziedoņa personība un dairadas labs puses Austrālijā un Jaunzēlandē bija pazīstams. Šajā priekšlasījumā sniedz nelielu ieskatu tajās atsevišķās publiskajās tikšanās reizēs ar Ziedoni viņa literāro delmu tālajā zemē, kuras izdevies fiksēt. Vēl paliek katra lasītāja personīgās individuālās tikšanās reizes, un šķiet, ka arī tādu nav bijis mazums. Tās veidojas kā mozīgas gabaliņu geogrāfiski Ziedoniskajā Austrālijā. Droši vien ne visi gabaliņi atrast. Tomēr iepriecina arī fakts, ka meklējot Ziedoņa pēdas Austrālijā, pārliecinājos, ka šis kontinents nebūtu nav uzlūkojams par tālo malu pasaules malu atšķirto tautas zaru un tam līdzīgi, kādas savulaik nodēvēts pat visas latviešu trimdas kontekstā. Literatūrai literāriem tekstiem nav robežu, arī robežu laikmetā. Ja vien ir interesi un iespējas, tad informācija par autoru paši literārie teksti. Tādējādi faktiski pats režīma autors iegūst nosacītu brīvību. Viņš vairs nav ieslodzīts tikai savā padomi telpā, un manuprāt tieši tāpēc par to ir vērts runāt, paplašinot Imanta Ziedona literāro geogrāfiju ar vēl vienu kontinentu. Paldies! Tā, paldies Ingūnai par ļoti precīzo izsekojumu visām aktivitātēm, kas saistījās ar Imanta Ziedoņa darbību Austrālijā. Un ejam tālāk. Nākamais referāts Eva Birznieca, Imants Ziedoņa dokumentālā proza postkoloniālajā diskursā. Jaunais modas vārds, jaunā doktoranta, ne doktoranta, bet atvainojiet filoloģijas doktori, stāstīs savu referātu. Labdien! Cienījamais sēdes vadītāji, cienījamie konferences dalībnieki. Šodien es gribu dalīties savās pārdomās par diviem Imanta Ziedoņa prozas darbiem, par Kurzemīti abām daļām un par dokumentālo darbu Tik un tā, kas tika izdots 1985. Gadā un koncentrējās ap viena padomu kolhoza, toreizējā Ogres rajona, Madlienas kolhoza un tā priekšsēdētāja Jūlija Beļaunieku. Un es ceru, ka tas postkoloniālais diskurs nebūs biedējošs, bet drīzāk būs interesants un produktīvs un noderīgs. Manuprāt, runāt un lūkoties uz Imanta Ziedoņa dokumentālo prozu, šajā literatūras teorijas aspektā ir interesanti tāpēc, ka postkoloniālā literatūra runā par pakļautības attiecībām, par nebrīvām attiecībām. Un gadsimtu mijā amerikāņu literatūras zinātnieks Deivids Mūrs bija vai nu viens no pirmajiem, vai pirmais, kas šo te postkoloniālo literatūras teoriju attiecināja arī uz padomju un postpadomju valstīm. Un Mūrs saka, saskaņā ar vispārēju izpratni par postkoloniālo zemju kultūru. Tās raksturos spriedzes starp autonomijas alkām un atkarības vēsturi.
spriedzi starp vietējiem iedzīvotājiem un hibriditātes daļai koloniālas izcelsmes faktu, starp nepakļaušanos un sadarbību režīmu, starp imitāciju un originalitāti. Un manuprāt, šie te vismaz divi aspekti, pakļautība un pretestība, un savējie un svešie tiešām ir ļoti produktīvi analizējot to, par ko rakstā to dzīves realitāti, to saimniekošanas realitāti, ko savos darbos aprakst Imants Ziedonis. Pārlasot abus darbus, es ar ļoti lielu interesi secināju to, ka Imants Ziedonis ar domu Kurzemītes otro daļu nobeidz ar domu, ka cīņa pret iekārtu, kritika, pretošanās ir tikai viena daļa no cilvēku rīcības, ka tā ir tikai viena ceturtdaļa, un ka četrām ceturtdaļām no mūsu darbības ir jābūt šeit jaunveidojošai mīlestības veidošanas darbībai. Un ļoti interesanti, ka tieši ar to pašu domu pirmajās lapusēs sākas darbs tik un tā, kur Imants Ziedonis atsaucas uz diviem citiem latviešu rakstniekiem, uz Eriku Hanbergu, sakot, ka Eriks Hanbergs raksta par laukiem un to, kas tur notiek, ļoti mierīgi un harmonizējoši, bet saprotot to, ka tur viss nav ideāli. Savukārt, rakstnieks Andrejs Drippe ir revolucionārs, kritiķis, kas saredz to, kas nav pareizi un sauc uz tādām radikālām izmaiņām. Un es nezinu, vai tā ir tāda nejauša sakarība, bet manuprāt, tas ir tāds sarkanais pavediens abos šajos darbos. Un tik un tā Ziedonis skaidrs saka par šo tik un tā spēku, kas ir šī te darbība, lai kas arī notiktu. Tu zini, ka trīs ceturtdaļas spēka tev ir jāatlicina iešanai uz priekšu. Un es atvainojos, te virsrakstā mazajā tā attiecība nav 3-4, bet 1-4. Tātad viena ceturtdaļa enerģijas ir saskatīšanai, kritizēšanai, analizēšanai, un trīs ceturtdaļas ir šai te jaunradēji. Imantam Ziedonim ir ļoti svarīgs šis te veidošanas darbs. Un nobeidzot Kurzemīti, rakstnieks saka, ka jā, šo te problēmu ir daudz, un tās var uzskaitīt un analizēt bezgalīgi, bet Kurzemīte gribēja atrast to spēku, kas stāv pāri ķezām un problēmām un pārstāv garīgu varu cilvēkā pašā. Tautas uzturošo pozitīvismu, neatņemamo enerģijas daļu. Un divas domas, tā kā divi motīvi, divi aspekti, kur šo te pozitīvismu un šo te neatņemamo enerģijas daļu var izsekot, tātad es mēģināšu analizēt caur šo te savējo un svešo kategoriju. Ja šī te postkoloniālā kritika saka, ka, protams, savējie un svešie šis dalījums sabiedrībā pastāv, lai vara, oficiālā vara realizētu kontroli pār citu sabiedrības daļu. Bet vienlaicīgi arī šis te savējie un svešo dalījums realizē arī sabiedrības pašas uzraudzību pār svešajiem. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, ko sabiedrība iezīmē kā svešos, kā to, kas ir nepiederīgi. Un manuprāt, Imantam Ziedonim visos trīs šajos darbos ir ļoti skaidri, ka svešais ir šī te atsvešinātā bezpersoniskā padomju vara. Tās ir institūcijas, kas ļoti bieži netiek nosauktas vārdā, tie ir 5 gadus plāni, ražošanas plāni, un dažkārt autors lieto nosauc šos te institūtus tādā ironiskā kontekstā, ka šie te latgi pro zemes, ja, ka tie ir tik kantaini un kvadrātaini un neizrunājami vārdi. Un savukārt savējiem, manuprāt, tā ir ļoti, ļoti būtiska tēma Imantam Ziedonim, un šī te diāde savējie un svešie tiek aktualizēta dažādos veidos. Pirmkārt, šis te savējo imperatīvs. Tev ir jābūt savējam, tev ir jāzina sava vieta, tev ir jāzina sava piederība. Ziedonis runā par tiem svešajiem, kā svešie var kļūt par savējiem. Vai
kas ir jāizdara vai kas nav jāizdara, lai sabiedrība kādu cilvēku nekad nepieņemtu vai kādu ideju. Konkrētajos darbos savējie ir kolhozu priekšsēdētāji, vietējie speciālisti, vietējie skolotāji, un tie ir cilvēki, no kuriem rakstnieks sagaida šo atbildības sajūtu. Tie ir cilvēki, kas pieņem lēmumus tur, kur viņi dzīvo, tur, kur viņi ir. Neatkarīgi no tā, ka šie te augsta līmeņa lēmumi tiek pieņemti citur un bieži vien ļoti abstraktā un atsvešinātā veidā. Un rakstnieks, viņam nav ilūzija par to, ka nav iespējams mainīt šos te lielos plānus, lielos ražošanas plānus, bet ir iespējams mainīt vietējos lēmumus. Un kā kolhozu priekšsēdētāji var izlemt, teiksim, Jāņa Rozentāla māju neiestumt meliorācijas bedrē. Un ka tomēr tas ir lēmums, kas nav jāgaida no augšas. Un rakstnieks arī aicina šiem te individuālajiem, atbildīgajiem, lokālajiem, personiskajiem lēmumiem. Vēl viena ļoti būtiska lieta ir, ka nav svarīgi attīstīt tikai ražošanu, nav svarīgi attīstīt tikai saimniecību, celt mājas, bet ir svarīgi radīt skaistumu šeit un tagad. Skaistumu nevar atlikt. Ziedonis saka, visi kā uzburti uz lēcieniem, izšķirošiem soļiem un izšķirošiem kāpieniem. Laikam aizmirsuši, ka skaistums ir arī mazs, intīms, un to var veidot tūliņi, katru brīdi nekavējoties. Veidot sadzīves intimitāti, mazu mikropasaulīti, lielindustrijas vidē, ir visgalvenākais un pats galvenākais mākslinieka, arī daļdārznieka uzdevums. Un tas, ko Ziedonis, manuprāt, pievieno šai te savējo un svešo diādei, ir savējiem, kas ir īpaši, kas ir cilvēki, kas ir apsaisti ar kādu ideju, kādu domu, vai viņiem ir kāds talants. Un te viņš min, piemēram, dendrologu Pēteri Upīti Dobelē. Viņš runā par vienu novadpētnieku, kuru vietējie peras pārstāvi uzskata vienkārši par meli, ja, kad viņš mēģina atjaunot, teiksim, mazbānīšas sliedes vai pārvietot vienu mazbānīšu vagonu no Sēlijas uz kādu vietu Kurzemē. Un vienlaicīgi ar šo te savēja, kas ir īpašie, kurus bieži vien sabiedrība neuztver viennozīmīgi un neuztver pozitīvi, Ziedonis runā par šo te atšķirīgā principu, ka cilvēki šajās kopsaimniecībās, šajā kopus dzīvē, viņi ir aizmirsuši atšķirīgo, viņi ir aizmirsuši to, ka katrai latviešu sētai bija savs mājas vārds. Viņš priecājas par tiem kolhoziem, kur šajos jaunajos ciemtos katrai mājai ir atkal šis te oriģinālais mājas vārds. Runājot par šiem īpašajiem cilvēkiem, es jau teicu, tātad Ziedoņa jautājums ir par to, vai sabiedrība ierauga un novērtē šos cilvēkus, vai sabiedrība viņus atbalsta, un vai šie cilvēki kļūst par visas sabiedrības ieguvumu. Un Kurzemītes beigās rakstnieks saka, ka lūk, viņš ir katrā vietā, kur viņam ir raisījusies saruna ar cilvēkiem Kurzemē. Viņš ir jautājis pēc šiem īpašajiem cilvēkiem. Es prasīju, vai jums te ir interesanti cilvēki. Parasti katrs rādīja savējos. Tas jau labi, bet tikai savējos un savējos vien, tikai savējos vien. Tātad skolotāji rāda uz skolotājiem, mednieki rāda uz izciliem medniekiem. Un tas, ko, manuprāt, Ziedonis, pat ne manuprāt, to Ziedonis saka ļoti tieši, nākamajā rinkopā ir, un kāpēc mums ir tik grūti nosaukt tos īpašos cilvēkus, ārpus tā mūsu tiešā kompetences un profesionālā loka. Kas ir tas, kas mums to neļauj darīt? Un rakstnieks aicina uz pašapziņu un caur to, caur individuālo pašapziņu uz šo te citu cilvēku novērtējumu un arī uz tādu sabiedrisku solidaritāti. Runājot par pakļautību un pretestību, manuprāt, es to tā kā vizualizēju. Līdzīgi kā šo te jautājumu par šo te kritisko darbību un šo te jaunradošo darbību. Cik daudz šajā
dokumentālajā prozā ir šie te pakļautības, laikmeta noteikti elementi un cik ir pretošanās tam. Manuprāt, Imants Ziedonis bieži iet pa ļoti, ļoti šauru laipu starp šo te dalījumu. No vienas puses, atļaušos maziņu atkāpu, mēs arī starp brīdī ar Liju Brīdaku runājām par to, ka neviens cilvēks nedzīvo ārpus sava laikmeta. Un pat labākie no mums atražo šos te stereotipus un atražo šīs te zināšanas un atražo to kultūru un sistēmu, kurā mēs dzīvojam. Un Imanta Ziedoņa gadījumā viensētas ļoti interesants gadījums ir šīs te viensētu nojaukšana, šīs te vecās tradicionālās lauku apdzīvotības un saimniekošanas struktūras iznīcināšana. Un rakstnieks nekur Kurzemītē atklāt pret to neprotestē. Un jā, viņš izsakās pat tā kā ironiski un tā kā mazliet varbūt vietām pat izsmeigi par to, ka jā, tas ir pagājušais laiks un tie ir šie te sapņaini, pasīvi, pļāpīgi mīti par vecās lauku sētas jaukumiem no šodienas vajadzībām pēc stilistiski bagātas un kulturālas lauku vides. Un tā ir realitāte, ka tātad šīs te viensētas kolhozi nojauc un sastumi bedrē, lai iegūtu šos te lielos laukus saimniecībai. Bet tajā pašā laikā rakstnieks runā par kokiem, ka tos kokus gan tur vajag atstāt šajās mājvietās. Un arī, ja tā māja ir nojaukta, tur vajag uzlikt piemiņas akmeni. Un īpaši tad, ja tā ir bijusi kāda ievērojuma un izcila cilvēka dzīves vieta. Varbūt vēl daži tādi motīvi, kas, manuprāt, parāda šo te sadarību ar laikmetu un arī tā laikmeta dzīvošanu tajā laikmetā, kas, protams, bija pilnīgi normāli. Piemēram, šis te daļas Latvijas vēstures ļoti krasais noliegums, kur Imants Ziedonis tātad izsakās patiesībā ļoti skarbi par latviešu leģionāriem, par kureliešiem. Dažbrīd darbos pavīd tādas arī sociāli vulgāras pieejas, kas gan nereti nav paša Imanta Ziedoņa domas, bet kur viņš atstās šo te progresīvo kolhozu priekšsēdētāju domas. Un viena no tādām ir, jā, mēs paņemsim vienu vidusskolas izlaidumu, vienas 30 meitenes, izmācīsim par daļdārzniecēm, un tad viņi sapracēs brašie kolhoza traktoristi, un kolhoz būs pilns ar jauniešiem uz ilgu laiku. Tomēr, tad rakstnieks arī ir tā kā apzinājies un atzinis šīs lietas, un tad, kad 90. Gadu vidū iznāk tātad Kurzemītes atkārtots izdevums, autors neizņem šīs te vietas. Viņš atstāja viņas kā liecības, arī pats atzīstot, ka tas ir bijis šīs te neizglītotības ierobežotas informācijas dēļ. Un es domāju, tas ir ārkārtīgi cienāms fakts. Runājot par pakļautību un pretestību, jā, tātad rakstniekam ir ārkārtīgi daudz ideju, ārkārtīgi daudz domu, un, piemēram, vēl viena no tām ir par šo te muižu un muižas piļu saglabāšanu. Viena no idejām ir, ka tās varētu kļūt par kolhoznieku dzīvojamām mājām. Cik es zinu, tā ideja nekur Latvijā nav realizējusies. Ja tās vai nu kļuva šīs te muižu pilis par saviedriskām ēkām, skolām, muzejiem, kolhoza kantoriem, tās nekad nekļuva par dzīvokļiem, fermu un kolhoza strādniekiem. Un otra ideja, ka, piemēram, šīs te viensētas, kuras tiek vai nu pamestas vai ir pakļautas iznīcībai, ka tās atdotu mācinieciskās pašdarbības kolektīviem un tur sestdienās, svētdienās braukt un muzicētu kori. Nobeidzot savu ieskatu, manuprāt, Imants Ziedonis realizē šo te pretestības ceļu, un viņa pretestība ir šī te jaunradošā darbība. Un tā pirmkārt ir kā pilsoniskā atbildība, kā
kā domāšana un kā lemtspēja katram cilvēkam, katrā vietā, kur viņš atrodas. Otrais veids, kā manifestējas pretestība, ir, neskatoties uz šo te vēsturisko un laikmetisko ierobežotību un apspiestību, tā tomēr ir vēstures un kultūras sakņu aktualizēšana, meklēšana un attīstīšana. Un, jā, skaistums šeit un tagad, un skaistums, kuru nevar arī atlikt vienā neglītā padomju ciematā, kuru nevar atlikt arī dzīvojot pie vienas neglītas, milzīgas padomju laika fermas. Paldies! Jā, paldies, Evai! Laiks mūs dikti dzen uz priekšu, un nākamā mums uzstājas Līga Ulberti, Imants Ziedonis, 21. Gadsimta latviešu teātrī, tātad visai vērienīgs temats. Labdien! Temats varbūt izklausās vērienīgāks nekā patiesībā ir. Un es šeit fonā uzlikšu, tās ir Gunāra Janājaša fotogrāfijas no Ziedonas Lācas sievietes un Ziedons un Visums jaunajā Rīgas teātrī, kas pašas tur mainīsies, tas ir vairāk tāds vizuāls fons, lai atgādinātu tiem, kas redzējuši, vai varbūt dot kaut kādu ieskatu tiem, kas nav redzējuši šīs izrādes. Par teātri runāt jau, kā zināms, ir ārkārtīgi nepateicīgi, jo teātri, protams, labāk skatīties, un es arī šeit gribētu noslēgumā vienu mazu fragmentu no vienas no šīm 21. Gadsimta Imanta Ziedoņa izrādēm, ja tā var teikt, arī fragmentiņu parādītu. Tātad temats Imants Ziedons un teātris objektīvi tiešām ir ārkārtīgi plašs un tās dažādās iespējas, kā šo tematu varētu risināt, jau Silvija Radzoba vakardien ļoti pārliecinoši ieskicēja. Es šajā gadījumā gribētu koncentrēties uz trim projektiem, kas ir tiešām datējami ar pēdējo apmēram trīs gadu vēsturi latviešu teātrī. Tātad 21. Gadsimtā paši dzejnieki sabiedriskajai aktivitātei mazinoties, Imanta Ziedoņa darbi un jo īpaši personība ir kļuvusi par iedvesmu savotu trim kardināli atšķirīgiem, bet zinām mērā tomēr, kā izrādās arī radniecīgiem teātra projektiem. Pirmkārt, 2010. Gadā režisors Alvis Hermanis un Jaunā Rīgas teātra aktieru kolektīvs izmantojot savu fantāziju un Imanta Ziedoņa publicistiku, intervijas, dzeju, kā arī Noras Ikstenas grāmatu nenoteiktā bija, rada izrādi Ziedons un Visums. Galvenais varonis Ziedonis, kas par znotiņa leģendārajā tēlojumā vienlaikus ir un nav uztverams kā īstā Imanta Ziedoņa portrets. Izrāda Ziedons un Visums ir kļuvusi par vienu no visvairāk aprakstītajām izrādēm un arī objektīvi visvairāk skatītajām izrādēm latviešu teātrī. Tāpēc es šeit tikai tos galvenos pieturas punktus nestāstot varēs to, kas ir par šo izrādi zināms un gribētu uzcerēt, ka klātsošie to ir visi droši vien redzējuši. Otrs notikums 2011. Gadā Valmieras teātrī režisors Viesturs Meikšāns pēc Ziedoņa pasaka motīviem iestudē izrādi, kurai pats dod žanra apzīmējumu pieaugušajiem ar bērniem un izrādes nosaukums krāsainās pasakas. Asociatīvu spēli ar padomju laika estētikas zīmēm saistot tās ar mūsdienu Latvijas pieredzi. Nu un visbeidzot trešais notikums ir pavisam jauns, tikko noticis šī gada maijā. Dēls teātrī pāris reizes tika parādīts pusotru stundu garš koncertu uzvedums Ziedonis Lācis sievietes, kuru pamatā komponista Kārļa Lāča 10 dziesmu cikls ar Imanta Ziedoņa vārdiem sievietes balsī. Izrādes idejas autori un realizētāji ir komponists Kārlis Lācis, aktieris Artūrs Skrastiņš, rakstniece Nora Ikstena, māksniece Anna Henriksone. Viņi izmantojuši iestudējumā dažādu gadu Imanta Ziedoņa dzeju, kas veltīta sievietei un arī izpilde to izrādē tikai sievietes. Dažādu teātru un paaudžu aktrises un dziedātājas, es viņus nosaukšu šeit visus, tad vēlāk vairs neatkārtošu, tad Aija Andrejeva, Aija Vītoliņa, Ines Kučinska, Dita Lūriņa, Reizija Kalniņa, Agnes Jēkapsone, Ilze Ķuzule, Dārta Dneviča, Ieva Segliņa, Jolanta Strikaita. Viņas visas arī redzams šeit attēlos. Visi trīs projekti tapuši pašam dzejniekam vēl šeit esot.
Ar Kaspars Notiņu dzejniekam izveidojas, ka šķiet apusē nozīmīgas personīgas attiecības. Savukārt Kārlis Lācis radio intervijā Radio Klasika stāsta, ka savu dziesmu ciklu, kas ir šīs Dailes teātra izrādes pamatā, esot nospēlējis dzejnieku mājās, un, kā stāsta Kārlis Lācis, sausma kantā nesot apraudājusies, bet Ziedonis dungojas līdzi. Faktiski Ziedonis Lācis sievietes tapa kā veltījums dzejnieku dzimšanas dienai un diez vai kļūs par regulārā repertuāru vienību Dailes teātrī, lai gan to šobrīd grūti prognozēt. Nevienā no šīm izrādēm nevar runāt par Ziedoņa darbu, tekstu, interpretāciju klasiskā nozīmē. Proti, kad režisors apzināti izvēlas materiālu, lai ar to kaut ko vēstītu, paustu, interpretētu un tamlīdzīgi. Visos šajos trīs gadījumos režisori izmantojuši Ziedoni, gan Ziedoņa personību, gan viņa darbus tikai kā izēja materiālu, lai stāstītu paši savu stāstu. Kaut arī šie stāsta veidošanas principi visos gadījumos ir atšķirīgi. Kā zināms, Ziedonis un visums Jaunā Rīgas teātra izrāda ietilpst Alvi Hermaņa un Jaunā Rīgas teātra tā sauktajā latviešu ciklā, kam raksturīga visas trupas intensīva iesaistīšanās antropoloģiskos latvietības pētījumos. Aktieri lasa Ziedoņa dzejoļus rakstus, veido savus etīdes, kā konsultanti uzaicina no Rikstenu un tam līdzīgi. Viestures Mēkšanas savukārt Valmierā pilnīgi abstrahējas no Imanta Ziedoņa konteksta un krāsainās pasakas, izmanto tikai kā savdabīgu kodu pašradītu asociāciju virknei. Vienīgais, kas saglabā saikni ar pirmavotu, proti Ziedoņa pasakām, ir zināms teksta procenta izmantojums un skatuviskā vidu un kostīmi, kuros mākslinieks Reinis Suhanovs un kostīma mākslinieca Anna Henriksone stilizēja padomju laiku 20. Gadsimta 70. 80. Gadus. Tiesa krāsēnajās pasakās, nestoties uz šo padomi kontekstu, nemitīgi tiek saglabāts atsaucis uz sava laika aktualitātēm. Piemēram, zilajā pasakā fonā redzams Eiropas Savienības karoks. Ļoti daudz no teksta saglabāts, no oģināla teksta saglabāts arī melnajā pasakā, kaut arī tā ir būtiski mūsdienīgota, tomēr Ines Ramute fonā lasa Ziedoņa pasakas oģināla tekstu. Savukārt, Brūnās pasakas galvenais varons Brūnais vīriņš tiek uzaicināts sniegt interviju televīzijā, bet runā ar skaņas pārveidotāju un patiesās ziņas par viņu darbībām izrādē sniedz kādu mistiski tālo ziemeļu iedzīvotāju. Citām pasakām Mēkšana izrādē aktieris mēlšies iedvesmu galvenokārt ārpus Ziedoņa, piemēram, Dzeltenajā pasakā ieraugot ir redzams Mao Dzeduna portrets, un Dzeltenā pasaka dzeltenā krāsa saistīta ar dzelteno rasi, proti ar ķīniešiem. Ja runā par šo sagatavošanās procesu, tad savdabīgs gadījums ir Ziedonis Lācis sievietes, tad šī jaunākā Dailes teātra izrāde. Jo komponists Kārlis Lācis vairāk kārt atzins publiski, ka Ziedoņa dzejoļus atradas Google, nejauši. Neslēpjot, ka nezin, no kādiem krājumiem tie ņemti, un vai, kāda, vai ir un kādas ir šo dzejoļu līdzinējās interpretācijas. Neapspriežot to, kāpēc tas tā ir un vai tas ir labi vai slikti, tas šo to paskaidrojo. Tas nozīmē to, ka dzejnieka rokas, ja tā var teikt, ir bijušas pilnīgi brīvas, veidojot savu interpretāciju, un tas arī paskaidro to, kādēļ daudzu Kārļa Lāča dziesmu pamatā ir populāri, jau komponēti un pat dažādi iemesli dēļ trivializēti Ziedoņa dzejoļi. Nu, piemēram, bez mīlestības nedzīvojiet, ar tevi es lasīju kastaņus, mēs runājām tikai ar puķēm un vēl citi. Komponists atzīst, ka vadījies tikai pēc sajūtām, dziļāko domu pat nevienmēr saprastams. Arī aktieris Artūrs Skrastiņš, kurš ir šī projekta režisors, domājot par to, kādā secībā dziesmas izrādē virknēt, esot konsultējies ar no Rikstenu un Māru Zālīti. Visus šos trīs projektus apvieno vairākas pazīmes. Pirmkārt, visas trīs izrādes ir tapušas kā kolektīvi darbi, kur vienīdz lielā mērā ir piedalījušies režisori, aktieru trupa, mākslinieki. Viestura Mēkšana, Valmierā un Alvi Hermaņa jaunie Rīgas teātrī darba metodei tā ir ierasta prakse. Šie režisori tradicionāli strādā ar kolektīvo radīšanas metodu kopā ar savu dombiedru kolektīvu, kur aktieri un mākslinieki ir līdzradītāji un līdzatbildīgie. Arī Ziedonis Lācis sievietes veidotāji uzsver, ka viņi apzināti nav nodalījuši kompetences, kurš par ko izrādē atbild. Pirmavots, protams, ir Kārļa Lāča dziesmu cikls, kas tapis jau agrāk, taču dziesmu iekšējo secību izrādes vajadzībām mainījis Artūrs Skrastiņš. Ir arī dažas dziesmas nākušas klāt.
Šī kolektīvā satikšanās ir īpaši nozīmīga ar to, ka šeit, var teikt, patiešām uz skatuves notiek unikāla pieredze, satiekas vairāku teātru, nu, ja nebaidamies no šī vārda teikt, aktrises dīvas, Reizija Kalniņa, Ines Kučinska un Dita Lūriņa, kas citādi vienā projektā diez vai satiktos, un tieši šī viņu atšķirīgā pieredze un atšķirīgais, arī, teiksim, publiskais tēls piešķir, zinām, nozīmi izrādes vēstījumam. Jaunākajai no izrādes dalībniecēm Ievai Segliņai ir tikai 23 gadi. Otrs aspekts, kas vieno visus šos trīs projektus, ir šo izrāžu struktūra, kas veidojas kā fragmentu, epizožu, ainu, montāžu. Protams, ka to primāri nosaka jau pats materiāls. Ziedonī un visumā tās ir tie ir atsevišķi dzejoļi, atsevišķi ziedoņa interviju, publicistisko rakstu fragmenti, citi materiāli arī pašu aktieru rakstītie teksti. Un šī epizožu virkne, kurai katrai ir savs nosaukums, veido būtībā visu izrādes iedzienisko stāstu, kā šķiet, liekas it kā kādu no tām epizodēm varbūt varētu arī izņemt ārā un izrādes vēstījums nemainītos, bet nē, tomēr tas tā nav, neviena no šīm epizodēm nav nejauša. Un ļoti precīzi iezīmē arī šo kontrastu. Imāna Ziedoņa Dairadē, tad, teiksim, tikai divi piemēri, viena epizode ar nosaukumu Ziedonis un levitācija, un otra Ziedonis un kartupeļi. Arī krāsēnajās pasakās tiek izspēlēts visa šī cikla pasakas, kā caurvī motīvi izmantojot dzintaru pasaku. Kaut arī pati dzintaru pasaka tiešā veidā uz skatuves izspēlēta netiek. Proti uz skatuves tiek stilizēta ikdienišķa sadzīviska 70. Gadu estētika. Telpa, raksturīgie sadzīves priekšmeti, mode, kostīmi, frizūras. Un tad izrāde tiek veidota kā televīzijas raidījums, kā televīzijas raidījuma virkne, kurā stilizējot tā laika 70. Gadu raidījuma vadītāja ķermeņa valoda un runas manieri, tiek pieteikti dažādi priekšnesumi, kur katrs tad atbilst kādai no pasakām. Visu šo raidījumu vadītāju un vispār visi izrādes varoņi ir ar uzvārdu dzintars. Tātad šeit ir dažādi dzintari, kas ir interesanti, ka, protams, ka tad, kad top mēkšana krāsēnās pasakas, tad mūsu politiskajā elitē vēl uzvārds dzintars nav iegūst tādu nozīmi kā šobrīd. Un tanī laikā, tātad tanī kontekstā tas ir tikai dzintars kā tēls Ziedoņa kontekstā. Un tātad šis TV raidījuma formāts struktūrē izrāda kā nacionālu raidījumu rindu. Laika ziņas ir Baltijā pasakā, ārzemju ziņas dzeltenajā pasakā, apsveikuma koncerts palēkajā un lielā pasakā, un tātad lielā pasaka arī beigās pastīsimies, kā arī portretraidījumi. Būtībā var teikt, ka krāsaino pasaku autori no Ziedoņa teksta atvesina veselu dzintaru klanu, kas kļūst par tādu kā ekvivalentu tautībai, jo šie personāži nav savā starpā viens ģimenes locekļi, bet visi viņi ir uzvārdā dzintars un meklē impulsus, ko rada katra no Ziedoņa pasakām. Nevar teikt, ka šie varoņi kļūtu par izrādes protagonistiem, nē, viņi drīzāk ir sava laika daļa. Piemēram, TV žurnālisti, raidījuma vadītāji, pensionāta baletdejotāji, santehniķis, skolēni, eskimos, suitu sievas un vēl virkne varoņi. Arī Ziedonis slācis sievietes kompozīcija veidota pēc kontrastu principa. Tātad ir 10 dziesmas un vēl arī vairākas muzikālas starpspēles, bet dziesmas kompozicionāli saliktas pēc principa, ka liriskai dziesmai seko ekspresiju, provokatīvai seksualitātei maiks lirismas. Ar kontrapunktu izrādes vidū, kad vispirms zinām laiku skan tikai paša Imāna Ziedoņa balss ierakstā, un vienu dziesmu rečistējoši izpildu pats komponists Kārlis Lācis. Trešā pazīme, kas apvieno visus šīs trīs izrādes, ir tā, ka skatuves zīmes uz skatuves tātad radītie tēli ir veidojušies asociatīvi, neslēpjot izrādes veidotāju subjektīvo faktoru. Nu, Ziedonis un visums, piemēram, jau tādā veidā sākas. Jau pirmajā epizodē Ziedonis un asociācijas tieši tā arī šī epizode saucas, kad deviņi aktieri – Andis Strots, Ivars Krasts, Vārs Piņķis, Vils Daudziņš, Edgars Samītis, Inga Alsiņa, Elita Kļaviņa, Liena Šmukst un Jauna Čivžele rindā nostājušies ritmiski miņājas uz vietas, vēzējas ar rokām, it kā kaut ko spēlēdāmi sauc vārdus, ar kuriem saistās Ziedonis – pļāvas, tropas, puķes, dzejolis. Kaut kas asociācija virknē vairāk kārt nojūk, visi apsmējās un sāk vēlreiz no sākuma līdz beidzot nonāk pie vārda visums.
Subjektīvās asociācijas pamatā ir, protams, arī aktrises, Jaunā Rīgas teātra aktrises Selicas Kļaviņas pasakai par Ziedonīti, kas ir vienīgais aktieru pašradītais teksts, izrādē Ziedons un Visums. Šajā gadījumā Alvi Hermaņa izrādē, izņemot Kaspars Notiņu, pārējiem aktieriem, aktieru suverēnajām personībām, kā tādām nav principiālas nozīmes, viņi visi ir līdzīgi. Ziedons Lācis sievietes sāks līdzīgi. Uz melnu priekškaru dažādos augstumos it kā no nekurienes pa vienai parādās visu izrādē iesaistīto aktrišu sejas, tādas kā runājošas galvas. Aktrises krāso lūpas un it kā netieši sarunājoties stāsta savas asociācijas par Ziedoni. Gan dziļdomīgas, gan arī nevisai intelektuālas, piemēram, Jolantas Trikaita nav pārliecināta, vai Dzintara pasaka tiešām ir uzrakstījis Ziedonis, un viņi to pajautā savām kolēģiem, kurus to apstiprina. Katrā ziņā šī asociāciju virknē nozīme ir pašas stāstītājas personībai. Piemēram, Ilzes Ķuzules pirmā asociācija, vismaz tā, ko viņa publiski stāsta, ir tāda, ka viņa 2 gadu vecumā aizrīvusies ar gurķi un sākus smakt, bet Ziedonis pacēlis viņai kājām gaisā un tādējādi izglābs viņai dzīvību. Nezinot, ka Ilze Ķuzule ir Māras Zālītes meita, šo stāstu var uztvert kā pilnīgi mistifikāciju. Kādā sakarā, ja mans Ziedonis varētu būt izglābis Ilze Ķuzules dzīvību 2 gadu vecumā. Zinot aktrises izcelsmi, šis stāsts kļūst iespējams. Vai tas ir reāls vai nav, tas pat nav vairs tik būtiski. Un arī tātad konkrētā izrāža realizācija jau tālākajā gaitā veidojas šādā asociatīvo zīmju sistēmā. Izrādē Ziedonis un Visums, protams, kas spilgtākā zīme ir pats Ziedonis, Kaspars Notiņš, kurš vienlaikus tik ļoti ir un vienlaikus nav reālais Simans Ziedonis, kas šķiet iemieso kādu laikam nepakļautu nemateriālu substanci. Identitātes iedziens teātrī vispār ir ļoti komplicēts jautājums, jo kaut arī Rolands Barts uzskata teātri par semiotisku privileģētu mākslas veidu, tā izmantot to daudzo un dažādo zīmju sistēmas dēļ, tomēr teātrī jebkura identitāte ir iluzora. Proti skatītājiem liekas, ka viņš redz Hamletu, viņa kronu un ārprātu, bet patiesībā tas ir tikai aktieris, rekvizīts un ārprāta simulācija. Un teātra semiotikā līdz ar to attieksme pret aktieru ir līdzīga kā pret priekšmetu. Svarīgs ir nevis konkrēta aktiera vai spēlētā varoņa izskats, bet gan nozīme, kas rodas aktierim iedarbojoties ar citām izrādes zīmēm. Visas aktieru fiziskās īpašības āriena, balss, dzimums tiek semiotizētas, ja pārcelts uz aktieru kā cilvēku un viņa tēlo to lomu. Citiem vārdiem sakot, aktieru ķermenis kļūst par transporta līdzekli varoņa personībai. Nu un Znotiņa Ziedoņa gadījumā šķiet šis nozīmes pārnesums ir noticis pilnībā. Protams, ka šīs izrādes sakarā ir vēl virkne ļoti nozīmīgu zīmju, motociklis, mati, austrum tepiķi, galds, gulta, krēsli, spaiņi, klavieris, kartupeļi, plastmasas maisiņi, lietusārgi, un visi šie priekšmeti mainoties, mainot to nozīmes, faktiski veido tādu topošas pasaules ainu. Motocikls, ar kuru Kaspars Notiņa Ziedonis izrādes sākumā izbrauc uz skatos, ir reāls priekšmets transporta līdzeklis un vienlaikus arī aluzora saikne ar Ziedoņa dzejoļkrājumu. Iespējams arī zīme dzīves neatgriezeniskajam plūdumam, ar ko izrādes galvenais varonis izmisīgi cignās, kad motocikls apgāžas un sāks piest Ziedoni pie zemes. Protams, visvairāk pieminētais, pamatot pieminētais, visoriģinālākais, patiesībā pilnīgi unikāls tēls ir mati šajā izrādē. Gan mati vispār, tāds skuplis spurēns, spēlēks sirms ērkulis, un kas ir pirmā tātad šī Ziedoņa atpazīstamības zīme. Gan parūka, gan pižiki, gan putuplasta cepuri, tātad matu tēls izrādē tik izmantots ļoti dažādos veidos. Un arī tā nozīme, ko šī zīme veido, arī ir dažāda. Tas ir tik labi dzejnieku talants, izradzētības zīme, dzeja, iedvesma, arī materiāls vienkārši priekšmets, ko var turēt rokā. Ja runā par šīm asociācijām, tad Ziedonis Lācis sievietes estētika ir uztverama kā tāda mazliet psihodēliska meditācija. Anns Henrisons skatuve lielākoties ir tumša, tajā ir vairāk video ekrāna un vairāk caurspīdīga, tad kā gāzveida, tilveida priekškari. 10 sievietes šajā pustumšajā telpā kustās un dzied, kā gribētu šajā brīdī citēt Linardu Taunu, krāsaini putni, puķis un lūpas ir tas, ko mēs mīlam visvairāk. Vispirms viņas ir koši dzeltenos īsos mētelīšos, kas pārtop garās lielziedu rakstēnās ļoti sievišķīgās kleitās, un beigās pie pēdējā dzejoļa par ķiršogām atkal ir jau mētelīši, tikai nu jau sarkani. Video ekrānos tiek projicētas lielākoties dabas stihijas, ūdens, meži, mākoņi. Savukārt šie caurredzamie priekškari gan ik pa laikam nodala visu skatuvi, gan dažbrīd daļu skatuvas, dažbrīd tiek pacelt pavisam. Vienā dziesmā Ines Kučinska šo 4. Sienu, tātad robežu starp skatītāju
un skatuvu nojauc pavisam uznākot caur skatītāju zāli. Rezultātā tiešām koncerta izrādes iespējas ir maģisks. Balss, teksts, mūzika nojauc robežas un rada kaut ko līdzīgu meditācijai. Strīdīgs ir šajā izrādē, manuprāt, tomēr viens tēls, proti Lelles izmantojums. Laikā, kad ir šis kontrapunkts, tātad, kad skan ierakstā Imāna Ziedoņa balss, komponists Kārlis Lācis pieceļas no klavierēm un uzved uz skatuves neliela auguma, nepārprotami Imānu Ziedoni atgādinošu Lelli. Teātrī Lelle vienmēr ir ļoti spēcīga zīme, kas ļoti jāpārdomā un jāattaisno. Un, manuprāt, šeit dēls teātra gadījumā tas īsti nenotiek. Iespējams, ka iecera tiešām ir rādīt nu, to, kas mazliet šobrīd ar Imānu Ziedoņu tēlu notiek, proti, kad katram šķiet, ka viņam ir ko teikt par Ziedonu, ka viņš var kaut ko darīt ar Ziedoņu darbiem, bet vai tā ir tāda hipotēze, vai tas ir patiesais iemesls, kādēļ šis Lelles tēls izrāde izmantots, nemāku teikt. Otra problēma, kas man šīs izrādes Ziedonas Lācis sievietes sakarā šķiet tāda interesantāka un konceptuālāka, un kas paradoksālā kārtā šodien diskusijā tika skarta te pusdienlaikā. Proti tātad šajā izrādē vīrieša rakstītu dzeju, mīlestības dzeju izpilda tikai sievietes. Un tātad šeit Erika Druņģīte diskusijā pirmī teica ja, par to pravietiskumu, ja šamaniskumu, kam nav dzimuma, un šo sievišķo spēku klātbūtni. Jā, varbūt, ka kaut kas tāds ir izrādē ir iecerēts. Paši mākslinieki šo problēmu, ja tā var teikt, apzinās vairāk kārt arī publiskajā telpā teikuši, ka tad jūtas ir universāls, tās nepieder vienam dzimumam, un tas ļoti labi šajā kontekstā nekāda problēma, viņaprāt, nav. Man šķiet, ka tas tomēr ir interesants diskusijas jautājums par to, cik šī dzimuma identitāte ir vai nav relatīva. Nu, un tas apliecinājums tam ir šodienas kultūras diena. Jo tad tas aktrišu izpildījums ir tik juteklisks un enerģētisks, ka tas ir izraisījis pilnīgi negaidītu reakciju. Proti Jegors Jerohomovičs šodienas kultūras dienā, vērtējot ar āboliem šo projektu, ir ielicis maksimālo bumbiņu skaitu, un es atļaušos citātu no Jegora Jerohomoviča viedokļa. Kad Dārda Danēviča kā dzintarzemes Džeina Birkina dziedāja čukstēja Es tevi gribu, bija gandrīz neiespējams savaldīt sevi. Dārta, es tevi arī. Nu, tātad šis tā ir tāda kaut kāda, man tiešām liekas, paradoksāla mūsdienīga sasaukšanās, ieliekot Ziedonu patiešām mūsdienu jau popkultūras pieredzē un kontekstā. Paldies, ja mums ir laiks, mēs varam paskatīties mazu gabaliņu lielā pasaku, bet tas ir kā? Cik ilgi tas ir apmēram, jo mums ir tā pusstunda atliek diviem runātājiem. Tad, lai, tad varbūt arī nevajag, tad tas ir kā vēlās. Tad, ja būs laiks pašās beigās var. Jā. Jā, labi, paldies. Tā, paldies pa teātru, mēs noteikti varētu vēl runāt ilgi un daudz, bet mums vēl viens 21. Gadsimts stāv priekšā un Lita Silova runās par Imānu Ziedoņu mācību grāmatām 21. Gadsimtā. Labdien! Mazliet precizēšu, ne tikai par Imānu Ziedoņu mācību grāmatām 21. Gadsimtā, bet par to, kā tās izklausās vai izskatās vai aktualizējas 21. Gadsimta izglītības tādā prioritāšu kontekstā. Es cik pa brīdīm aicināšu un mudināšu skatīties uz ekrānu, kā jau Rekulīga labi ierādīja, ka to vajag darīt, jo tur ik pa brīdīm būs citāti no Imānta Ziedoņa oriģināla tekstiem, tad jums iespēja tos lasīt, man atkal iespēja tiem radoši pastāvēt līdzās. Un proti, vakardien konferenču dienu atklāšanas sākumā bija viens ļoti jauks mazs stāstiņš par to, kā reāls skolotājs Imāns Ziedonis mācību stundu laikā kļuva šat tad par dzejnieku. Mans stāsts būs par to citu pusi, proti par to, kad reāls dzejnieks, Imāns Ziedonis, reizēm kļūst par skolotāju un citiem vārdiem sakot par trim grāmatām, kuras šobrīd svaigi
šim te pasākumam gatavojoties pārlasīju un kuras savulaik vienmēr ir mani skārušas tādā ziņā, ka es vienmēr esmu jau bijusi izaugusi no tā posma, kam ir adresēta šīs grāmatas. Un tie ir hronoloģiski, tātad grāmata, kas tas ir kolhos, es cilvēks pasaulē un sākam grāmatu. Un proti, lai arī literatūra kā mākslas izpausme ir suverēna un pašpietiekama, tomēr zināma misija iemācīt, nemācot, tai ir iespējama. Un Imants Ziedonis arī šajās trijās bērniem adresētajās radošajās izpausmēs mēdz izvēlēties atraktīva, provocējoša audzinātāja lomu, mācot iepazīt pasauli, bet līdz ar to arī sākas burtu, vārdu, teikumu iepazīšana, grāmatu pasaules apjausma balstoties uz pašiem pirmajiem, bet ļoti patstāvīgajiem priekšstatiem, kas raksturo topošā lasītāja attieksmi, izpratni, vēlmi tālāk sadarboties. Citiem vārdiem sākot, sākas domāt mācīšanās. Bet, lai ieliktu tādu priekšstatu aploci, kas tad ir 21. Gadsimta izglītības un vispār varbūt dzīves prioritāte, proti, laikam šķiet jāliek centrā vārds dinamiskums. Un tas it visās dzīves jomās arī skolā ievieš korekcijas. Proti, kad vairs nepietiek ar faktu zināšanām, ir nepieciešama prasme orientēties dzīves iespējās nemitīgi atjaunojamajā piedāvājumā. Un tāpēc, pēc aktuālajiem izglītības nākotnes prognozētājiem, nākotnē būs svarīgāka vispārīgā izglītība, kas aptvers plašu, neparedzētu uzdevumu spektru, un tāpēc tiek akcentēta tā saucamā galveno spēju, izkopšana, analītiskās domāšanas spējas, spēja strādāt komandā, patstāvība, pašiniciatīva un tā tālāk. Tāpēc saskaņā ar mūsdienas izglītības sistēmas prioritātēm audzēkņos ir jātīsta galvenās prasmes, nevis konkrētās zināšanas. Šķiet, ka šeit ir ļoti plašs vēl līdz galam neapzināta iespēja lauks, kas saistāms ar, manuprāt, radošo domāšanu. Bet, mazliet palūkojoties no intelekta, psiholoģijas, mūsdienīga atzara viedokļa, kur pārstāv krievu pašreizējā psihologu, pedagogu kopa, kuri piedāvā latviskojot tā saucamo kirpu sistēmu, kā vienu no izglītības nākotnes perspektīvām. Un proti, kas nozīmē būtisku uzskata redzesloka plašumu, elastību domāšanā un spēju aplūkot objektu no vairākiem viedokļiem, spēju domāt pašam, akli neusticoties autoritātei. Bet mūsdienīgu aktuālu bērnam labvēlīgu pedagoģisko sistēmu iespējams realizēt, kad mācību līdzekļi piedāvā radošu spēli un sagaida īpašu darbību un sadarbību, un kurā vienlīdz būtisks tikla piedalīšanās, cik atbildības un emocionālas atraisītības aspekts. Imanta Ziedoņa manas piesauktajās mācību grāmatās mācību pamats, manuprāt, ir es pozīcija, savas pieredzes aktualizācija, jo tuvāko cilvēku un tuvākās apkārtnes iepazīšana ir turpmākajiem meklējumiem, piedzīvojumiem, pieredzējumiem būtiska. Un virs uzdāmas Ziedoņa mācību grāmatām saistāms arī viena personiskas atbildības veidošana. Un viss sākas ar laika apjausmu, ar laika iezīmēšanu, jo ir svarīgi saprast, kur tu esi. Bet, lai ievirzītu sava laika izjūtā, lai atraisītu, izzinātu un izprastu kāri, Imanta Ziedoņa mācību grāmatās būtiski ir radoša vidutāja, radoša pieaugušā, jeb radoša skolotāja pozīcija. Tikai pareizi izvēloties mācību stratēģiju, atsakoties no kontrolējošās un saprātīgi izmantojot trenējošo un demonstrējošo, lai tomēr centrētos uz modelējošo pozīciju, tikai tā iespējams attīstīt priekšstatu par sevi savu būtību. Bet savas būtības apjausma nozīmē savas vienreizības sapratni, kas ir saistīta ar dzīves mērķi, lai cik tie sākotnēji fantāziju neiespējamības būtu pilni. Un spēlējot spēli, ja es nebūtu šeit, es tik un tā būtu kaut kur citur radies, veidojas arī jaunas, negaidītas, ilgotas un ļoti asprātīgas sakarības. Sevis
Pierādīšanas process nozīmē arī noteiktu īpašību izpaudumu un demonstrējumu. Imanta Ziedoņa mācību grāmatās tās izteiktas salīdzinājumā, bet tomēr ar tiecību uz pozitīvu skatījumu. Tas konceptuāli tiek saistīts ar prasmi veikt darbu precīzāk vai lietojot Ziedoņa apzīmējumu izderīgāk. Vai arī ar savu pienākumu, savu saistību ievērošanu, izpratni, tādējādi iekļaujoties kopējā dzīves pienākumu sistēmā savukārt. Dzīves pienākumu sistēmā ir noteikta un stabila secība – es, mana apkārtne un mans laiks. Sevis kopšanas sākums meklējams gan valodas, gan attieksmes, gan izvēles jautājumā. Un ilgtai izteiksmei, ja mans Ziedonis Allaži mērtiecīgi izvēlējies arī skaudrāku izteiksmi, nekad mākslīgi necenšoties atbrīvot jauno topošo cilvēku no dzīves situācijas realitātes tiešuma, skaudruma, arī paradoksalitātes. Lai izvairītos no muļķīšana, no atžgārņa, no nelaikā iekļuvušā rīcības, Imanta Ziedoņa paša izveides koncepcijā priekšplānā izvirzās darbīguma pozīcija. Un darbīguma pozīcija papildinātam ar sabiedriskumu, atvērtību un atraisītību iezīmē cilvēka kā īpašas būtnes ideālu. Vai citējot, proti, esi saderīgs, devīgs un taisnīgs, bet esi mīlīgs. Kas ir mīlestība, to grāmatā nevar ne pastāstīt, ne iemācīt. Tātad sevis apzināšanās savā laikā, savā būtībā, savā uzdevumā nozīmē vienotas pasaules sistēmas apjausmu, kur dzīvības vērtība ir neapstrīdama un sargājama. Kopoto rakstu 8. Sējumā tā ievadījumā Imants Ziedonis savu izzinošo grāmatu būtību raksturojas kā uzticēšanos bērna paša spējām. Bet uzticēšanās ir noturīgs un arī stiprs pamats, lai veidotos sadarbība. Tikai tad iespējams savu skatījumu piedāvāt apdomāšanai arī tiem, kas uzklausa, kas mācās, kas līdzi domā. Imanta Ziedoņa šīs trīs piesauktās mācību grāmatas ir savdabīgi 20. Gadsimta 80. 90. Gadu, tad pārejas laika zīmju krātuvu. No vienas puses tās aktualizē rakstnieka individuālos meklējumus, no otras piesaka laikmetu uzdotos problēmu jautājumus. Visās aplūkotajās grāmatās ir rodamas neparastas zīmes, kas liecina par sabiedrības vērtības sistēmas pārmaiņām un stabilitātes meklējumu. Šķiet, ka šajā kontekstā zīmēm, norādēm, mājieniem visbagātākā ir tā no Imanta Ziedoņa grāmatām, kuru viņš pats ir nodēvējis par notes grāmatu, proti, kas tas ir kolhos. Taču distancēt aplūkojot šo grāmatu, kas vistiešāk ir mainījusi savu statusu no tolaika aktuālās uz pašlaik tikai dokumentējošo, iespējams konstatēt kādu būtisku saikni informācijas tekstuālās un vizuālās mijiedarbības līmenī. Un proti, grāmatas vizuālais materiāls, kas savdabīgi izvietots dažādu schēmu paskaidrojumu veidā, veido paralēlo stāstu. Tam nevienmēr ir tieša saikne ar Gaiļa Kikera konkrētās lekcijas tiešo tekstu. Turklāt lielākā daļa pagājušā laika zīmju ir tieši lekciju ilustratīvajā līmenī, sākot ar personībām, Arturs Čiksta, Marta Semule un citi, ar apbalvojumiem, tehnikas piemēriem un citām reālijām. Taču līdzās šiem piemēriem galvenā vizuālā informācija ir darbīga saimnieciska. Līdzās vizuālajiem skatījumam Imanta Ziedoņa mācību grāmatās var saskatīt caudabīgu kombināciju starp akcentētu uzsvērtu lietišķumu un neparastu asprātīgu informācijas saturisko piepildījumu. Realitātes punkts ar neparastu izklāstu ritmizāciju izskan jau kolhoza rēķinveža darba skaidrojumā grāmatā, kas tas ir kolhos. Savukārt grāmatā Es cilvēks pasaulē pastiprināta aktualizētājs jautājums par karu vai jautājumu virkni par dzīves lielajām idejām, proti miera, līdztiesības, brālības, brīvības un darba ideju, izrisināta vispārinājumā un tomēr veido izteikt šo pārejas pozīciju, liekot bijušo laika saukļiem pāraukt tiem pāri, tiecoties šajā pāraukšanas virzienā. Bet vēlreiz atgriežoties pie skaidrojuma par kolhozu sistēmu, centra izvēle, tā raksturojums atbilst idealizācijai, jābūtībai vai arī saskan ar savulaik zināmo paraugsaimniecību atrādīšanas mehānismu.
Savukārt, gluži citu konkrētā laikposma zīmi kopums saistās ar padziļinātu interesi par vēsturi, par bijušo, to saistot gan ar atbildību, gan ar pagājušā skaistuma izcēlumu. Zīmīgi, ka interesi par seno kultūras mantojumu sākti jau kolhoza izskaidrošanas grāmatā. Tas tiek aktualizēts arī ar paša praktisko iemaņu jautājumu, jo no vienas puses jaunās tehnikas iespējas, bet no otras kā rīkoties ārkārtas situācijā, un te Ziedonis ir itin zīmīgi ietrāpījis pa 21. Gadsimtam, pat ļoti nesenam laika brīdim, ļoti būtiskā pozīcijā. Un proti, viņš uzdod arī jautājumu, un kas notiktu, ja apstātos elektrība? Proti, aicinājumu neaizbērt takas, iespējams uztvert kā precīzu un ļoti trāpīgu attieksmes pieteikumu, kas papildināts ar piemiņas skaistumu, uzskatāmi raksturo tik ziedonisko laika mijiedarbības pozīciju. Konkrēto izziņas grāmatu tapšanas laiku Imanta Ziedoņa darbos izsaka gan konkrēti objekti, gan norišu raksturotāju vārdi, bet arī zināmi tekstā ietverti mikrovēstījumi, kam vienlaikus ar izteicošo ir arī tiešā vai tik uzvedinošā laika zīmes funkcija, sākot ar valodas aspektu, turpinot ar savas tautības apzināšanos, bet vēl jo vairāk, akcentējot lepošanās aspektu, lai ciemiņiem rādītu pašu labāko. Tomēr Imantam Ziedonim mācību grāmatās piederas aktīvas sarunas gaita, teikšanas, vēstīšanas, pašreizējības moments. Tāpēc tikai loģiski ir dzejnieka paša pieredzes ietveršana. Tas ir arī parauga demonstrēšanas mirklis. Lai apjauta un izteikšana mācību grāmatās ir bijusi Imanta Ziedoņa darbīgās pozīcijas pamats, tad Imanta Ziedoņa audzināšanā bērnu literatūrā, proti viņa kolēģis un pēctecis bērnu literatūras sekcijā Rakstnieku savienībā dzejnieks Jānis Baltvilks ir izcēlis radošā un ētiskā, konkrētā un vispārinātā kopsakarības. Lai Imants Ziedonis jau sākam grāmatas tapšanas laikā ir bijis bažīgs un sakreņķējies par konsultantu metodiķu pārlieku lielajām aktivitātēm, tomēr kopumā viņa mācību grāmatās var līdzās saturiskajām prioritātēm saskatīt ļoti atšķirīgus un veiksmīgi realizētus pedagoģiski iedarbības veidus, kā sevi attīstīšanas procesā esošo jauno cilvēku aktivizēt, pamudināt, uzmundrināt un, kas ir ļoti mūsdienīgi, ieintriģēt. Ziedonim visraksturīgākā pedagoģiskā stratēģija, kas realizējas viņa mācību grāmatās, ir visu sarunā, norisē, procesā klātesošo vai klāt iedomājamo cilvēku domu uzklausīšana, viedokļu respektēšana, bet tas labi panākams ar aktīvu un dažkārt neprognozējumu vai neparedzamu jautājumu izspēli. Lekciju grāmatā, kas tas ir kolhos, pietiek ar visvienkāršāko jautājumu, vai tu zini, kas ir ferma. Un bērnu radošo pēkšņu atbilžu dēļ šis ļoti vienkāršais jautājums kļūst personisks un neparasts domas atklāšanās procesu rādošs. Savukārt, visās trijās grāmatās kopumā ik pa brīdim raksturīgās jautājumu virknes, gan ar uzvedinošajiem jautājumiem, bet arī ar atvērtajiem un slēgtajiem jautājumiem ir ar vienu mērķi – veicināt atbildību, saprast un iesaistīties dzīves jautājumos. Īpaši tad, ja jautājumu virknē dominē atvērtie jautājumi, tie aktualizē vērīgas lūkošanas, domāšanas un aktīvas līdzdarbošanās pozīciju Imanta Ziedoņa šajās mācību grāmatās. Nākamā ziedonisko metodisko paņēmienu kopa saistām ar uzskatāmības, pārskatāmības, pat ļoti sarežģītu jautājumu saprotam izklāsta aspektu. Te iespējams runāt par informatīvā teksta personalizēšanu galvenokārt vizuāliem līdzekļiem. Un turklāt, lai bērnam saprotamā veidā rādītu sistēmas pastāvēšanu, lai mācītu ieraudzīt kopsakarības. Sākam grāmatā burtu rakstīt prasmes motivāciju saistīta ar dzīvē ļoti nepieciešamajiem darījumu rakstiem – telegrammām, afišām, plakātiem, paziņojumiem. Toties grāmatā, kas tas ir kolhos, atziņas veidošanās secīgumu aprāda dzejas formāts, īpaši ritmiski skaniskais, kā arī īso un garo dzejas rindu mērtiecīgi izkārtošana.
Mācīt nenozīmē teikt priekšā, ja nu vienīgi to pārvērš par priecīgu un saudabīgu spēli. Mācīt nepamācot. Te spilgta Imanta Ziedoņa radošās izpausmes būtisko pozīciju apliecina mērtiecīga stāstījuma izveide, modelējot konkrētu situāciju daudzpusīgu izpēti. Savukārt, lai turpinājums ir lomu spēles taktika, kuru provocē rakstnieks. Protams, pilnībā izvairīties no didaktiskas pozīcijas bērniem domātā darbā ir faktiski neiespējami. Šādās situācijās, kā kompensējošais mehānisms noder komiskais, asprātīgais, smieklos vērtējošais skatījums, veidojot teju anekdotēm līdzīgus mikrosižetiņus. Savukārt, no skolotāja dzejnieka visloģiskāk sagaidāmais paņēmiens, protams, ir valodas eksperimenti. Daudzveidīgi skāņu vingrinājumi sākam grāmatā vai valodas dažādības izpaudums un nozīme reālajā dzīvē, grāmatā izcilvēks pasaulē, vai valodas spēles kā rotaļīgumu bērnu uztvers atraisīšanas prieks grāmatā, kas tas ir kolhos. Un tomēr Imanta Ziedoņa koncepcija būtu nepilnīga, ja tajā nepastāvētu saistības starp zināšanām un emocijām, starp prasmēm un labvēlīgu attieksmi, vai, citējot Imantu Ziedoni, gudrība ir augsta, sirsnība ir siltāka. Radošums un ideja pēkšņums, doma improvizācija, tā ir spēcīga pozīcija, kas papildināta ar oriģināli dzejoļiem un tautas dziesmām, izvērš spēles prieku Imanta Ziedoņa mācību grāmatās. Dzejnieka oriģināldzējas ietvērums viņa paša mācību grāmatās izziņas procesā nodrošina šo izteikti klajā didaktiskuma samazinājumu, jo mācība to paistāt ar spēles prieku, ar jaunu negaidītu kopsakarību atrašanas mēģinājumu vai ar skandējumu skanējuma dēļ mācība tiek ritmizēta apgūta atšķirīga. Atšķirīgi tātad dzejas vai pat dziesmas prieks spēja aizbraut, lai burtu neparastās vizuālās variācijas pastiprinātu vai skaitām pantas prātīgs lietojums saista kopā vajadzību un kārdinājumu, darāmu un atpūtas laiku. Piemēram, sākam grāmatā galva nav tur, kur halva, galva nav tur, kur halva, un daudz punkti turpina domu. Turklāt, valodas gudrība apguvē vienlīdz iedarbīgi izmantojama mazā pasaciņa par jāņogu, jāņtārpiņu un ērkšķogu, kas uzskatāmi noskaidro sinonīmijas būtību, kā arī dzeja, pamudinot uz asprātīgu vārdu spēli gramatikas virzienā. Kad par mācību galveno uzdāmu izvēlēta savas pasaules izzināšanas ideja, tad gan laiku pārmantojamības, gan domu saskaņas radniecības dēļ sākam grāmatā veidoja pārēja no folkloras tekstiem, kas tautas senās gudrības liecinātāji un Imanta Ziedoņa paša dzejas vārsmā izceļ akcentē tagadnības izjūtu. Latviešu folkloras teksti, tautas dziesmas, ticējums, sakām vārdi, mīklas un to ietvērums Imanta Ziedoņa mācību grāmatās akcentē gan sava laika skatījumu no pagātnes caur tagadni nākotnē, gan piesaka latviski individuālu redzējumu. Tādējādi folkloras iesaisti mācību grāmatās nodrošina domas veidošanās laika perspektīvu. Tieši folkloras teksti izmantoti, lai ierādītu sava viedokļa noformēšanos, attīstīšanos, apzinoties tieši savu dziesmu. Vai gudrība, stingri stāvot uz tautas senā vēstījuma pamatiem, izteic un liek izvērtēt arī tagadni. Un rezumējot. Šķiet, ka Imanta Ziedoņa izglītības izziņas sistēmas svarīgākais aspekts – domāt mācīšana – atbilst pietiekami aktuālajam, proti laterālās domāšanas formātam. Un proti, tad, kad tiek pāri viennozīmīgajai jā-nē loģikai, kad iesaista radošās domas brīvību, bet tas nenozīmē haosu, kas gan arī ir ļoti radoša vide, tad šī iesāņus, jeb laterālā domāšana, ir viena no aktuālajām nākotnes iespējām sevis audzināšanā. Paldies! Tā paldies, Litai! Un mums ir atlicis viens ziņojums vai referāts vai atmiņu stāsts vai pārdomas. Tātad Andra Konste runās par savu pieredzi veidojot
Imanta Ziedoņa rakstus 12 sējumos. Dien, visiem mums izturība lūdzu. Riskēšu neko nerādīt, un visu uzmanību tā tad būs vērsta uz mani, kas, protams, ir zināmā mērā grūti. Grūti būs arī tas, ka blakus man sēž šo rakstu galvenais redaktors Jānis Zālīts. Es zinu, ka viņam patīk vienmēr kaut ko labot un precizēt, no tā droši vien neizbēgsim. Bet tā kā raksti nav akadēmiski, tad arī stāstījums nebūs akadēmisks, un es... Sākšu ar vieniem Hermaņa Heses vārdiem, kurus bieži mīlēja citēt un rakstīt apsveikumu kartiņās cilvēks, kuram bija liela, pat varbūt izšķiroša nozīme rakstu tapšanā, un tas ir Bruns Rubess, un viņš mīlēja teikt, lūk tā, un katram sākumam ir brīnums savs. Un tāpēc varbūt arī taisa sākšu ar tādu leģendu, kas jau patiesībā jau ir leģenda, kā tie raksti sākās. Sākās patiesībā pirms 20 gadiem, kad es veidoju literatūras toreizējā literatūras muzejā, faktiski pirmo Imanta Ziedoņa tādu veidu izstādi. Tas bija liels risks, un es biju noņēmusies to nekad nedarīt, jo viņš pats nepiekritīs, bet nu, beigās viņš atmeta roku un teica, nu taisiet, jo izstādi veidoja Vilnis Titāns, mākslinieciski, viņa draugs un mākslinieks. Un tad, kad izstādes atklāšanā dzēnieks tomēr atnāca, par ko es arī nebiju pārliecināta, un es skrēju ārā, par ko es arī nebiju pārliecināta, un es ar vienu aci visu laiku skatījos, vai tikai viss ir labi, man neatlaidīgi sekoja kāds elegants, impozants kungs, kuram bija daudz jautājumu. Nu, tagad viņi sauc par ārlatviešiem. Kaut viņam bija ļoti laba latviešu valoda, tas tik un tā bija skaidrs, un to jautājumu visu laiku bija tik daudz, ka es domāju, kungs, kaut tak tu no manas atstāt tos man ir pilnīgi citas rūpes. Bet, nu, ja es būtu zinājusi, ka tas ir Bruns Rubess, es būtu atmetusi šīs cerības jau pašā sākumā. Un tad, nu, kad mēs laimīgi nonācām līdz klīņģerim un kafijai, viņam vēl bija jautājumi, kur gan var nopirkt lūk šīs mazās grāmatiņas, nu, to motociklu, un kur var nopirkt zemes un sapņu smilts un sirds dinamītu. Un es teicu, nu, ka tagad nekur vairs, tikai vairs droši vien antikvariātos, un vispār taču nevar tā tik daudz nopirkt tās grāmatas. Un tad, laikam, šie liktenīgie vārdi bija no Gunāra Janaiša, kurš tu pat blakus, un viņš teica, nu tad jau jāizdod raksti. Un Rubess pilnīgi iedegās, teica, jā, ir jāizdod rakstus ir jāizdod. Es tajā brīdī es domāju, ak, kungs, nu par ko ir stāsts. Un šķiroties, viņš teica, nu tad es atstāju šo jautājumu jums. Es teicu, vai mēs arī tā kā līgumu rakstīsim? Viņš teica, nē, mēs kā Japāņi paspiedīsim viens otram roku. Nu, es, protams, to ātri arī tā atstāju, nu, raksti tajā laikā, nu, kur, nu, tas bija 90. Gadu, tātad 93. Gads. Bet izstāde bija tik, acīm redzot, apkopojusi to Ziedoņa Daiļradas lielumu, ka cilvēki, kuri nāca, tiešām jautāja, vai tad nevajadzētu kaut kā tā kā tos rakstus. Un tad es sāku domāt, ne, bet nu pat tiešām varbūt, ka vajadzētu tos rakstus. Un sagadījās tā, ka reiz tajā laikā muzeja direktors bija Pēters Zirnīts, arī dzejnieks, un mēs gaidījām kādu delegāciju, viņš tikko bija nodibinājis apgādes Nordiks. Un arī Tapals. Un es viņam iejautājos, bet kā tu skaties, bet vai tiešām tas būtu iespējams? Un Pēters pilnīgi arī tādā idealistiskā trakumā, tad jā, mēs šito darīsim, mēs darīsim. Mēs pierunājām otru izdevniecības direktoru Jāni Jušku, un mēs tiešām sākām to darīt. Nu, ja mēs sākumā būtu zinājuši visu, nu, tik viegli varbūt tas mēs to nebūtu sākuši, bet arī paldies Dievam, ka mēs to nezinājām, jo tas ir noticis. Kā tas ir tieši noticis? To mēs vēl gaidām, lai kāds izvērtē. Lai gan ir pagājis labs laiciņš kopš rakstu pēdējā sējuma iznākšanas, tie joprojām kā raksti, nu tā īsti izvērtēti nav. Bet jau toreiz mēs sapratām, ka pirmkārt tie nebūs akadēmiski raksti, jo mums ir tas dārgums, kas nav atsvarams, tas ir dzejnieks pats. Un lai kādi raksti vēlāk tiktu veidoti akadēmiski tādi vai šādi, tā klātbūtne vairs, cim redzot, tāda nebūs. Un tas arī bija galvenais visā šajā rakstu izdošanā, un tāpēc arī tāds, es biju sākumā iecerējis šādu sava priekšlasījumu nosaukumu raksti autora redakcijā. Jo tāds tas, to izdomāja Jānis, ka es sastādījums autora redakcijā. Jo viņš pat tiešām godprātīgi tos rakstus sastādīja
nu, no tā, ko es viņam atnesu un rādīju, un viņš tiešām visam sekoja, un katrs materiāls un katrs teksts ir viņa pārskatīts. Kāpēc arī viņš pats uzskatīja, ka ne akadēmiski? Nu, viņš ir teicis tā, šie nav kopot raksti. Laikam jau tādi kopotie raksti autoram tepat dzīvam esot nav nemaz iespējami. Rakstītais visu laiku aug klāt un nebeidzas. Otrkārt, autora baida akadēmiskais marmors, kas katrus kopotos rakstus apšuļ un izoderē kaut kāds spriedumu galīgums. Bet raksti ir kaut kas tāds, kas vēl ar autoru rēķinās un atvēl viņam savu dzīvu nenobeigtu lomu. Un tas arī rakstu gaitā apliecinājās, kaut vai tāds mazs sīkums. Es savā muzeja darbā tolaik bieži biju pētot rokrakstu domājis, kaut varētu pajautāt, ko viņš te ir domājis, ko viņš te ir nošvīkājis, kāpēc viņam te pēkšņi ir kaut kas izņemts ārā. Un te bija tāda iespēja, piemēram, krājumās, kā svece deg, un tāds sīkums. Vienā dzejolē ir līlijas un vienā ir lillijas. Tātad ar diviem L un vienā ar garo I, un korektori, protams, teica, ka nu, tā nevajadzētu būt, un ka vajag tomēr, lai ir pareizi, nu vienādi, lai ir vismaz. Un es aizgāju pie dzejnieku, un viņam jautāju, un viņš teica, kā, tās ir pilnīgi divas dažādas lietas. Vienā tās ir līlijas, kas ir garos kātos, viņas tā lēni līgojas vējā, tās ir līlijas, bet tās, kuras ir līlijas, zied ar tādām traknām smaržām pēcpusdienā tādiem ķekariem uz leju, un tās ir līlijas, un to tik var redzēt. Un tā mums arī gāja. Un arī, protams, ar pašu sākumu rakstiem, kādi šie raksti izskatīsies. Nu, tur nebija divu domu, ka krāsa būs tāda zilpelēka. Tāda tā grāmata izskatās, šis ir pēdējais sējums, jo tā ir Imants Ziedoņa krāsa. Un sākotnēji mākslinieks ir Aigars Ozoliņš, tas pats, kas šī logo autors, un manuprāt, viņiem arī izveidojas tāda ļoti laba saskaņa abiem. Un sākotnēji Aigara iecera būs, ka uz vāka būs dzintarā sastīndzes mirklis. Nu, tā kā pa sējumiem, kāds elements, kāds simbols tieši no šī sējuma. Nu, kā dzintars noķer un glabā to mūžībai. Nu, tā it kā raksti arī. Imants teica, ka nu, ir jau ideja laba, bet dzintars nav mans. Nu, mans ir akmens. Un viss un cauri. Un tad Gunārs Janaitis ar Aigaru gāja uz Jūrmalu, meklēja akmeņus, atved veselu kravu ar akmeņiem. Un tā nu tie akmeņi ir uz katra sējuma vāka. Un ar to dzējnieks arī bija apmierināts. Sējumi mēs izdomājām arī, ka sējumi šādā apvāciņu veidā nav numurēti. Tas ir tāpēc, lai cilvēks, kurš tos nopērk, var nepirkt visus, un tomēr neizskatīsies, ka viņam būs pirmais, septītais un desmitais. Bet, ka viņam būs vienkārši trīs grāmatas, tās, kuras viņš būs vēlējies iegādāties un nopirkt. Zem tā apvāciņa, tas numurs ir. Kopā tā tad ir 12 sējumi. Un vēl bija arī tādi īpaši sējumi, kuriem bija lūk šāds ietvariņš arī vēl. Tādi bija laikam 100. Ja? Jeb vairāk arī drusciņu, un tos viņš arī parakstīja, un tie bija nu, tādi īpaši tā kā dāvinājumi, sējumi un tā. Bet galvenais jau bija par tiem tekstiem, un te bija tas skaistums, kā autors pats izlēma, tad ko tieši publicēs, ko atkārtos tajos rakstos, un ko varbūt arī nē. Nu, godīgi, tad maz ļoti tādu lietu bija, ko viņš ņēma ārā, pats viņš teica, ka tie būs mākslinieciski tādi netiražējami vairāk darbi, kurus viņš uzskata par mākslinieciski nevērtīgiem vai kļūdaini. Mēģinu saprast, cik man vēl ir laika, bet tie visi būs atrodami komentāros, tie būs komentēti, ka tie ir izņemti ārā, tā kā tas būs tā godīgi. Ja kāds gribēs tos atrast, tad viņš to arī atradīs, bet viņa uzskats bija, ka neko māksliniecisku un vispār nevērtīgu, nu nevajag to tiražēt. Un tā bija ar veltījumu dzejoļiem. Vienīgi viņš izņēma ārā, tas bija Ļeņinam, ko viņš arī ir pēdējā sējumā priekšvārdā komentējis.
Bet arī tas, manuprāt, bija ārkārtīgi viršķīgi un godīgi. Viņš arī visu izstāstīja par šo dzejoli. Un reiz bija tādā sarīkojumā, kur kāds vecāks vīrs pienāca viņam klāt un teica, bet tā taču ir ļoti skaista dziesma. Tikai vajadzētu izņemt ārā to Ļeņinam, ko starp citu Imants nav pats tur ielicis tos vārdus. Un viņš paskatījās uz šo vīru un teica, nu, neko darīt, no dziesmas vārdus neizmetīsi. Tā kā teksti bija, starp citu, daudz arī nepublicētu tekstu. Tos, manuprāt, ar tā īsti nav izvērtēti šie teksti. Bija ņemti cenzūras ārā tomēr ļoti daudz, jo daudz uzskata, ka Ziedonis ir pratis savus darbus publicēt gandrīz pilnībā. Ne tā nav. Tā nav. Un patiešām ir bijis krājums SIEI sevī, ko viņš pataisa dusmām, ka tas nav ļauts publicēt, tā kā viņš ir iecerējis, ir izmetis pa redakcijas logu uz tramvaja sliedēm. Un to jūs arī sējumos varat redzēt. Ceturtajā dzejas sējumā ir pat vesels krājums izveidots ar dzejoļiem, kas tika nosaukt atsperu ziedi. Tur bija dzejoļi, gan kuri ir tādi, nu, tā kā dekadentiski vai pārāk jau postmoderni, pat varbūt varētu teikt, nu, daļu viņš droši vien pats saprats, ka nepublicēs tādus, daļa vienkārši tā tad nebija publicēta, bet tādu dzejoļu un tādu lietu bija gana daudz. Tad par apkalpojošo aparatūru rakstiem, priekšvārdi. Manuprāt, ja vispār bija Ja pat būtu tikai tie priekšvārdi šiem rakstiem, ko rakstīja pats dzejnieks, tad arī būtu bijis vērts to visu publicēt, jo kādreiz, ja dzirdu, ka nu, mūsu laikmatā mākslinieki nav izvērtējuši tur savu rīcību vai laiku, es varētu pajautāt, vai jūs esat izlasījuši visus tos 12 priekšvārdus šiem sējumiem? Nu, redz, ka neesat. Un es domāju, izlasiet, jo tur ir ne tikai izvērtējums, bet tur ir arī tāda īsā Latvijas vēstura un Latvijas, varbūt, kultūras un literatūras vēstura. Domāju, ka šie priekšvārdi arī netu vēl nav tā novērtēti. Nu, piemēram, kaut vai par Kurzemīti tāds īsts teksts, es domāju, ieskicējot situāciju Latvijā. Šai grāmatai bija skaists mūžs. To visi mīlēja, laikam jau tāpēc, ka gribēja mīlēt. Vienkārši ļaužu domāšanā bija tādas tukšas vietas, no kurām bija izņemti Straumēni, izņemti Raiņa Daugava, izņemti mūžības skartie. Cilvēki Kurzemīti izpirka ātri un prasīja vēl. Varbūt to var saukt par emocionālu izsalkumu, varbūt pat par badu. Latvieši bija izbadējušies pēc Latvijas. Tad mums bija tāda doma, ka mums būs šajā grāmatā tādas norises. Un sākotnēji, nu, Imanta Vēziens jau, protams, ir vienmēr tāds globāls. Un viņš teica, vajag sasaistīt to, ko, nu, tā kā viņa to dzīves notikums, ar to, kas vispār notiek pasaulē. Un es domāju, ak, kungs, nu, tas jau nu, gan īstenībā nu, nav paveicams tik ātri un ar tik tādiem pieticīgiem resursiem, kādi bija mums. Jo saprast, kas kurā brīdī notiek pasaulē un piesaistīt to tieši notikumiem Imanta Ziedoņa dzīvē, nu, varbūt kādreiz tas tā notiks. Tā kā apstājāmies jau pie tiem notikumiem paša Ziedoņa dzīvē, un arī tur jau tas negāja tik viegli, jo atšķirībā, piemēram, no Gunāra Priedes, es ar skaudību klausījos, ko stāsta Ieva Struka, Imantam Ziedonim nav tādu dienas grāmatu, kurā viņš būtu dokumentējis, es nezinu, varbūt ir, bet vai tāds, kur viņš ir dokumentējis visus notikumus? Viņam ir tāda epifānija veidīga tāda, cik es saprotu, tāda, nu redz, jā. Nu, tos mums tā arī gāja. Viņš daudz lietas iedomājās pēc tam jau, kad tas viss jau bija tā kā noticis. Bet tik un tā, tur šie notikumi ir atradušies un tie galvenie tādi tur arī ir dokumentēti. Svarīga daļa ir arī vēstules, jo izrādās, ka dzejnieks ir glabājis šīs vēstules. Un tās mēs atradām mapēs par grāmatām, par laiku un šķirojām, un viņš godīgi gribēja, lai tur ir arī tādas vēstules, kuras varbūt nav viņam tik laimojošas, kurās cilvēki kaut ko nav sapratuši, kurās runā pretī, kurās labo kļūdas, un arī tādas vēstules rakstos ir. Svarīga lieta ir arī komentāri, un tos veic Anita Roškalne, un
Man liekas, ļoti godprātīgi izveidoja fonu visiem notikumiem, kuri saistās ap šo sējumu. Jo sējumi bija tematiski, tā tad dzēja un tad kurzmīte, nu, to jau droši vien lielākā daļa varbūt zina. Un šajos sējumos arī, tad, šajos komentāros tad arī bija tie... tie vērtējumi, kritiskas vērtējumi, un, un manuprāt, arī ļoti labs tas konteksts izveidojās. Ļoti, man liekas, laba lieta bija arī katrā reizē mēs uzaicinājām cilvēkus vērtēt, rakstīt jaunu esēju par tieši par šo sējumu. Un radās, manuprāt, ļoti vērtīgi literatūra kritiski darbi. Tur savus pēcvārdus rakstīja gan klātesošā Ausma Cimdiņa, Skaidrīt Lasmāns, Zigmunds Skujiņš, Uldis Tīrons, Ervits Grinovskis, Andrejs Drīpjāns, Peters, Vairvīķi Freibarga. Un īpaši man milzīgs prieks par Intis Čaklās tiem pēcvārdiem, jo es domāju, ka tas varbūt līdz šim ir, nu, tā, varbūt pat labākais, kas ir uzrakstīts par, par Imantu Ziedoni. Nu, un vēl mums katrai grāmatai... Strādājām mēs ļoti dažādās vietās, gan, gan mājās pie, pie Imanta, gan kafejnīcās, gan sanatorijās, nu, kur kuro brīdi viņš arī atradās, tur arī strādājām. Un vēl bija pēc katra sējuma arī šīs grāmatas atvēršanas svētki. Un tur tad nu varēja iepazīties ar, ar Imantu Ziedoņu to savdabīgo cilvēku vidi. Ja tā bija grāmata par, par tā bija Madlienas grāmata, tik un tā, tad mēs sēdējām ar kolhoza priekšsēdētājiem un ēdām speķi un desas. Ja, tā, ja tās bija poēmas, tad bija aicināti piena un maizes ražotāji. Ja ceļotāji, tad visi trakie pasaules apbraucēji, kādi mums Latvijā ir visādi brīnumi. Ja bērniem, tad, tad atkal tas bija pilnīgi viņiem veltīta diena. Tā ka es domāju, ka tas arī bija tāds, tāds labs papildinājums visam, kas, kas bija noticis šajos sējumos. Un vēl kādreiz mēs ar Pēteru Zirnīti domājām, ka tad, kad būs pabeigti visi šie sējumi, ka tad mēs ar viņu uzrakstīsim vienreiz 13. Sējumu par to, kā tās lietas vienkārši tika darītas. Nu, Pēters man ir pamets vienu ar šo uzdevumu, bet kas zina? Varbūt, jo tas bija milzīgs, skaists un brīnumains piedzīvojums. Paldies jums! Paldies, Andrai! Man liekas, Andra nepateica divas lietas. Ja nebūtu Andras ar viņu šerpo raksturu, tad tādu, kopot, tad tādu rakstu 12 sējumos noteikti nebūtu. Un man liekas ļoti labi, pats Imants Ziedonis 12. Sējumā ir raksturojis, raksturojis Andru. Kas tad ir Andra? Vienā vietā Andra ir rakstu dvēsele, kam varam piekrist, otrā vietā Andra ir arhīvu mašīna. Ja? Un vēl viena lieta, man šķiet, ko arī varbūt varētu pieminēt, varbūt es kļūdos, bet šķiet, tie tomēr bija šajos jaunajos laikos vispār pirmie raksti, kas tika izdoti. Vispār. Tā, nu, mums acīm redzot ir 7. Lasījumu dienas kārtība izsmelta. Jā, jā, jā. Ausma lūdzu vārdu turpinājumam. Tātad par šo daļu visiem paldies par līdzdalību, interesētību un katrā ziņā arī izturību. Paldies, Jāni. Paldies, Andra, par šo noslēguma ziņojumu. Es paņēmu mikrofonu arī tāpēc, ka mums ir neliels izmaiņas darba kārtībā. Proti, ja jūs pamanījāt, tad paralēls sekcijas darbs ilgst pusstundu ilgāk. Tātad mums ir vēl minūtes 20 līdz kopējai kafijas pauzei. Un mēs nolēmām ar konferences rīcības komitejas locekļiem, ka varētu izdarīt tā, ka šobrīd nu, tādu galavārdu varbūt pateikt pa akadēmiskiem lasījumiem. Un tad Gunāra Janaiša šī sekos pēc tam kopā ar paralēlas sekcijas dalībniekiem pēc tam. Tātad, man liekas, ka tas tā ļoti labi
bija izveidojies, ka akadēmiskie lasījumi noslēdzās ar Andras Kontes vēstījumu un par tātad šo rakstu tapšanu, par cilvēcisko faktoru, par finansiālo kapacitāti, par trimdas un Latvijas, varētu teikt, intelektuālās un saimnieciskās elites tādu ļoti labu sadarbību. Un, ka tiešām tikai pēc tam, kad es bielikusi Jāni, kā šīs sekcijas vadītājas, attapos pareizi. Viņš taču bija rakstu galvenais redaktors, kas tiešām tā arī darīja, ka gribēja papildināt, gribēja palabot, to es arī tā no savas pieredzes vēl atceros. Un lūk, ka tika pieminēti, ja, visi šie cilvēki, kas ar lielo entuziasmu strādāja, un man liekas, ka šodien pavisam grūti iedomāties, ja to 12 sējumu nebūtu. Protams, tās mazās grāmatiņas ir ļoti skaistas un iedvesmojošas, sākot ar Zemes un sapņu smilti, motociklu, es ieju sevī sirds dinamītu, bet grūti iedomāties, man liekas, ka mums liktos, ka Ziedonis tomēr ir mazāks un netik liels, ja šo 12 grāmatu nebūtu. Tātad konference tuvojas noslēgumam, konference Imants Ziedonis piederības meklējuma brīvības treniņš, kas veltīta dzejnieka 80 gadu dzimšanas dienai, un šeit es atkal gribu atgriezties pie Andras teiktā, ka patiešām Imanta Ziedoņa priekšvārdi šiem 12 sējumiem nav īsteni novērtēti, un ka man vien brīdi pat nāca prātā, ka es būtu gudrs izdevējis, es mēģinātu salasīt visus tos Imanta Ziedoņa priekšvārdus un nodrukāt atsevišķi. Un konferences šis virsraksts, nu, protams, jau varēja likt Imants Ziedoņa literārais mantojums un arī konferencē būtu nosaukums, bet es tā domāju, nu, kā varētu uzlikt to nosaukumu tā skaisti. Un es atradu to nekur citur, kā Imanta Ziedoņa paša priekšvārdā pirmajam sējumam, tā kā arī piederības meklējuma, brīvības treniņš, tie ir Imanta Ziedoņa paša vārdi. Tā tad ir aizritējušas divas pilnas darba dienas, četrās Rīgas Latviešu biedrības nama zālēs, Baltajā zālē, Līgo zālē, Zelta zālē un Kluba zālē. Ir uzklausīti apmēram 70 runātāji, ieskaitot goda viesu uzrunas konferences atklājot. Vispirms es gribētu pateikt lielu paldies visiem konferences akadēmiskā satura un konferences kultūras programmas nodrošināšanā tiem, kas ir strādājuši par šo ieguldījumu, visiem referentiem. Un, protams, arī Edgaram šeit klātesošajam un karalienei Lienai, to es paņēmu no Imanta Ziedoņa, tātad mūsu lietvedības Lienai karalienei un Sigitai, kas šeit zālē ir, tātad, kas veica šo praktisko organizatorisko darbu, kas īstenībā ir ļoti liels, jo pats par sevi nekas nenotiek. Viss tomēr ir jāprūpē un jāpārdomā. Tad vēl es gribētu arī īpaši paldies teikt Gunteram Godiņam par literātu, apaļā galda, galds ir, ir sargvieta, koncepcijas izstrādi un vadību, un kas man likās tā ļoti skaisti un simptomātiski, ka bija izveidījis dialogs, ka literāti citēja pirmās dienas akadēmiķu izteikumus, un savukārt patiešām arī šie apaļā galda runātāji, man liekas, bija iedvesmojoši un ļoti labi papildināja tā saukto akadēmisko diskursu. Es gribu teikt arī lielu paldies fotomāksliniekam Gunāram Janaitim, kurš prezentēja šo albumu vakardien un ir vēl ar vien apskatāms, kur ir tāda tiešām Ziedoņa dzīves, literārās dzīves, tāda vizuālā dokumentācija, spilgta un arī viņa aiziešana. Un katrā ziņā es gribu pateikt arī lielu paldies Korim Kamēr un Jānim Liepiņam. Man liekas, ka īpaši tā enerģētiski un svinīgi un ziedoniski izskanēja viņu muzikālais sveiciens. Un tāpat, protams, arī Renāram Kauperam un Kasparam Zemītim, kas vakardien mums uzdziedāja, ja tā varētu teikt, pa baltu velti. Paldies visiem goda viesiem, kas mūs uzrunāja konferences atklāšanā, gan Latvijas valsts prezidentam Andrim Bērziņam, kurš izrādās, ka ir tādās kolēģiālās attiecībās bijis kādu laiku ar Imantu Ziedoni un ir pazinušies. Liels paldies Latvijas universitātes rektoram, kas arī izrādās domā par literatūru, ne tikai par fiziku un augstākās izglītības un zinātnes administrēšanu. Katrā ziņā liels paldies arī dzan kultūras ministrei Žanetai Jaunam Zemē Grendei, un īstenībā es viņai gribētu teikt ļoti lielu paldies
Tas nāca par labu konferencei, ka pēc viņas iniciatīvas un saprašanas tika izsludināts mājas par Imanta Ziedoņa mēnesi un ka šajā sakarā viņa saveda mūs kopā ar Valsts izglītības satura centru un tā tad veicināja, izplatīja informāciju Latvijas skolām un ka šeit klātesošo vidu abās dienās ir reģistrējušies vairāk kā 400 klausītāji, apmēram 70 ir skolotāji un pie tam skolotāji no visiem Latvijas reģioniem, tuviem un tāliem ārpus Rīgas. Tātad, man liekas, ka tas bija ļoti labi, un tā bija kultūras ministrijas iniciatīva aptvert arī skolas un skolotājus. Tāpat liels paldies arī Rīgas domei, izglītības, kultūras un sporta departamentam un Eženijai Aldermanai, kura arī mums tādu interesantu vēstījumu pasniedza, kas gan to varētu iedomāties, ka viņai, Imants Ziedums, kādu laiku ir bijis skolotājs, un ka viņa arī runāja, man liekas, ļoti būtiskas lietas par literatūras pasniegšanas metodikas jautājumiem, ka ja literatūru mēs uztveram kā eksaminēšanu, kā galveno, un kas, protams, karjeras veidošanā ir ļoti būtiska lietā literatūra atzīm literatūrā, un, protams, ir vieglāk, blīgš, blākš, tests ir nav, bet ka šis dialogs un saruna par literatūru kāda vēseles darbs, ka tās ir lietas, par kurām mums būtu jādomā. Es gribētu šobrīd pateikt, un tas īstenībā ir mans pienākums, ka šī konference tika rīkota Valsts pētījuma programmas Nacionālā identitāte ietvarā, un galvenie rīkotāji tā tad bija Latvijas Universitāte un Zinātņu akadēmija, un tā tad šodien un vakar konferencē runātais tiks publicēts grāmatā, un ja līdz tam kaut kas tiek publicēts no šeit runātā, tad atsauce uz konferenci ir obligāta. Vēl es skatos uz Liju Brīdaku un domājot par visām šīm auglīgajām sadarbībām, ļoti labi tomēr ir, ja cilvēki tā parunājuši, tad par šo un to, un ka saslēdzās tātad šīs divas, man liekas, ļoti nozīmīgās tādas paralēli iniciatīvas, kas ir saistītas tieši ar Imantu Ziedoni kā rakstnieku, ar literatūru, ar rakstniecību, un ka Lija Brīda, ka tātad veidoja šo grāmatu Mans Ziedonis, kur atmiņas par Ziedoni un ļoti būtiskas arī, teiksim, savā dzīvē, katrs no rakstītājiem ir no Imanta Ziedoņa saņēmis, un ka šī grāmata tika arī prezentēta konferences ietverā, un ka konferences dalībnieki mājās braucot šīs grāmatas varēja arī iegādāties un paņemt līdzi. Es gribu teikt paldies visiem klātesošajiem, kas izturēja šīs divas intensīvās darba dienas, un es gribu teikt paldies arī visiem, kas bija ar mums kopā tiešraidē Latvijas Universitātes mājaslapā. Līdz ar to konferences oficiālā programma ir beigusies. Tagad to tiešraidi tā kā varētu atslēgt, un īstenībā, ja ir vēlēšanās,